Sārī. Cik cigaretes? Kur benčiks? Nevar pīpēt, saproti. Korona ziemeļos. Stipru plaušu vēl. Mm, es tu viņu skatīšos. Vai? Riska grupā tomēr. Jā. Labvakar visi 1-1 TV skatītāju. Lielais futbols šovakar ir klāt. Un visi tie, kas mīl Champions League, esat kopā ar mums. Un šodien studijā esam tādā pašā sastāvā, kā iepriekšo reizi. Ja? Tas jau paliek aizdomīgi. Un īpašais viesis Kaspars Gorš. Es nesaukšu tev vairāk par īpašo viesu. Tu jau esi pastāvīgais viesis. Sveiks, Kaspar. Un divi bookmakeri šodien pret mums. Ja? Pret mums, jā. Un, un līdz ar to, Kaspar, mums būs vien grūtāk. Bet vismaz mēs esam saskaņojuši džemperi šodien. Jā, mēs esam džemperi. Kā... Visi melni. Bet pret diviem bookmakeriem vajag grūti. Tad Rudolfs un bookmakers. Ja? Čau, Valdi. Čau. Sveiks, Rudolf. Tā, Rudolf, iedod pāris vārdos, varbūt pa sastāvu. Kas ir, vai ir kaut kāda speciāla, varbūt tas sastāvs tādam bija jābūt, varbūt bišķi iedot tādu ievadu? Nē, nu noteikti jāatzīmē Azāra iztrūkums Madrides sastāvā. Tas viennozīmīgi ir spēlētājs, kurš var izšķirt mača likteņus un noteikti būtu noderējis, bet atskaitot to, varbūt nelielas pārsteigums tas, ka Bēls nav Madrides pamatsastāvā. Viņa vietā ir juniors Vinicius. Bet City līdzīgi arī Sané iztrūkums, to var atzīmēt, bet arī viss pārējais daudz maz prognozēts. Nu, Stērlings un Menču, tas īsti nav tas prognozētākais, protams. Nu, viņš nav, vēl nav atgūjies no traumas, tā kā tas droši vien galvenais iemesls, kāpēc viņš nav pamatsastāvā. Nu, ko, Kaspar, tu jau, tev ir... Kā saka, ir cilvēka, ko tu pat esi spēlējis kopā šeit, ja? Un es redzēju uz pāris dienām vai ko. Nu, pakomentē, ko tu gaidi no šīs spēles? Nu, no šīs spēles es, nu, principā, es gaidu un ar lielu interesi tieši kā Manchester City spēlēs. Ja Manchester City, kas attiecās spēle pret Real Madrid, nu tā ir tad, nu, šiem viņiem ļoti principiāla spēle, jo šobrīd... Mēs visi zinām par tām problēmām, kuras viņiem ir starptautiskajā arēnā, sakarā ar šo financial fair play, iespējamo diskvalifikāciju. To mēs vēl runāsim puslaikā, bet parunāsimies, tāpēc, ka nu, daudz arī nesaprot, no kurienes kā viņš ir, tomēr es tuvāk tur UEFA bijis, un tu zini apmēram tos noteikumus, bet man pa spēle vairāk interesē. Mēs gaidām rezultatīvu futbolu. Es domāju, abas komandas lielā daļā savu visu spēļu tāpatās rāda tādu uzbrūkošu futbolu, diezgan atklātu futbolu, kombinaciozu futbolu. Es katrā ziņā ceru, ka tas rezultāts būs, nu, nebūs 0-0, kā mums iepriekšējā tikšanā spēlē. Man liekas, taču nebūs. Šitie nav tas futbols. Rudolf, tu varbūt statistiku zini, kā? Kādi ir Angļi un Spāņi parasti šādi futbolu? Nē, nu Madridē pret Angļu klubiem diezgan labi veicies, tīpaši pēdējos gados. Ar City viņi, ja nemaldos, kopā 4 mačus aizvadījuši Čempionu līgā. 2 bija grupu turnierā 12-13. Gada sezonā. Tur bija laikam neizšķirs izbraukumā un Madrids uzvar mājās. Bet tad bija vēl Ronaldo? Tad bija Ronaldo, bet arī viņi spēlēja pusnālā savā starpā 15-16. Gada sezonā. Toreiz bija... Neizšķirts Manchesterā un Madrid 1-0 mājās uzvarē. Bet tad bija jau, ja? Nē, tad vēl bija Mauricio Pellegrini. Aha. Jā, tas bija viņa pēdējā sezona pie City stūras. Bet, nu, kā redzam šobrīd, pēc koeficentiem City ir favorīti. Tā kā tā vēsture neko tur neietekmē. O, Arvīd, nu, ja ir šitie saucamie koeficenti, tad lūdzu pasaka, kāpēc ir, tad Manchester City ir overrated, kā tu saki, vai ne? Nā, es domāju, ka pie šiem koeficentiem, nu, ja ilgu laiku bija 50-50 stāvēja spēle ar koeficentiem, tad pēc tam, ka iznāca ziņa, ka Zārs ir ārā, tas aizgāja bišķi varbūt par tālu, jo City jau bija tuvāk koeficents, gan visu vai divi jau bija aizgājis. Tagad mums pirms spēles iznākot ziņām ārā, ka nu, gan Aguero, gan Sterlings ir uz soliņa. Tas koeficents nedaudz mums uzkāpa atpakaļ augšā, bet nu, neko īpaši daudz. Bet nu, var jau redzēt, nu, kad ir, tas jau ir tīri uz tādu vārdu un to, ko
cilvēki sagaidīja. Un šajā mačā nu, Madrids Reāls tur arī tikpat labi var iziet laukumā, un jebkura komanda arī ar 3-0 sasist arī tādu pašu līmeņu kā City. Tas jau arī nav izslēgts. Nu, jā, bet pēdējās spēles mēs redzējām, zaudēja Levante Reāls Madrid, ja? Un viņi tā kā tā uzvara gaita beigusies. Tas futbols arī bija šiņi palicis tāds, nu varbūt izšāvuši kaut kādā veidā. Bet, Rudo, kāpēc viņi atstājuši divus līderus uz solī? Kā tev? Tu domā City? Jā, viņš spēlēs tā kā viņš aizsargo, aizsardzības futbolu. Nu, acīm redzot, Guardiola domā, ka nav gatava attiecīgi, ja tu domā Sterlingu un Aguero, ja? Jā, jā. Jā, no Sterlings tas skaidrs, viņš bija traumēts un laikam nav gatavs attiecīgi tādas intensitātes futbolam. Par Aguero tur bija, tā kā prognozēts bija, ka viņš būs pamats sastāvā, tā kā savā ziņā ir pārsteigums. Ko tas mainīs? Ko tas maina vispār, ņemot to sastāvu? Kas ir tas, nu, kas varbūt ir? Nu, mans viedoklis tāds, ka cik esmu redzējis viņu spēlējot, viņam varbūt vairāk patīk pieturēt bumbu. Varbūt viņš, Guardiola, tā kā centīsies vairāk vertikālu futbolu spēlēt. Ar ātrāku, ar ātrām piespēlēm un bumbas nepārturēšanu, teiksim tā. Neturēs to bumbu? Jā, es tā domāju. Viņš kaut kādas secinājumas izdarīs no Čempionu līgā, ka viņš baigo rezultātu nedod, jā? Nu, tieši tā, jā. Ir viņam arī cita taktika, ka viņš ir spēlējis Premjera līgās? Vai viņš tomēr spēlē, kā paņem bumbu, tā kā rokas bumbā? Un tikai... Nē, ne, Premjera līgā ir skaidrs, ka tur tā, viņš izceļas, City izceļas ar bumbas kontroli, bet... Bet ko tas dod, ja Čempionu līgā nu, ne tu nav tāda panākuma, viņš pat nav pusnalā ticis. Bet tā komanda ir gatava tādam futbolam? To mēs redzēsim, jā. To mēs redzēsim. Kaspar, kas tavi favorīti? Domā, kur man es vairāk patīk? Vai jā, nu, no kur, vai pa kuriem, kur tu, uzskatu, pa kuriem tu rīkšķis? Pa Manchester Ļoti, City? Grūti. Tu tā kā angļu futbola piekritējis? Kā angļu futbola piekritējis, es būšu pa Manchester City. Atkal man ļoti interesanti pavērot, vai viss šīs te kaut kādas problēmas un varbūt netika veiksmīgā spēle Premjerlīgā būs viņiem papildus motivācija tieši šis te sniegums Čempionlīgā. Jo, ja mēs paskatāmies arī angļu presi, tad nu, City sakarā principā par Premier League vairs nerunā vispār, tikai vispār par to, cik var punkts atņemt vai nevar atņemt, bet visas runas ir par to, ka nu, Champions League ir viņu vienīgā iespēja. Viņi nevar Champions League, ja viņi vinnēs atņemt to titulu tagad. Teorētiski var daudz kas notikt, bet kā jau teicu, tas ir jāpagaida mums apelācijas spriedums. Manuprāt, arī viena no ziņām šodien City sakarā bija par to, ka viņi ir iesnieguši Lozanna apelāciju. Datums gan nav nolikts, kad viņi tiks izskatīti, tā kā cik ilgi laika parasti ir tāds apelācijas izskat. Nu, apelācija organizēs ekspertu grupu, kur izskatīs visus pierādījumus, kādi tika ņemt vērā pieņemot jau sākotnējo lēmumu, un tālāk jau pieņems attiecīgi arī to savu lēmumu, vai diskvalificēt Manchester City vai nē. Anglijā pieprasa viņiem arī atņemt punktus vietējā čempionātā. Noņemt kā titulu? Jā. Pat, ja? Es lasīju, ka tur pat draud izslēgšanai Premier Leagues. Uz otro, nevis Championship, bet uz otro divizē. Uz League 2, ja nemaldos. Jā. Tas ietās zemākā profesionālā līga Anglijā. Bet tas ir iespējams? Nu, es domāju, tas nav ticamākais variants, bet tāda varbūtība, manuprāt, pastāv. Juridiski tas ir droši vien, ka iespējams, jo viena no sankcijām tāda ir, ka tev var izslēgt no līgas un principā atgriezt uz zemāko pakāpienu līgas sistēmā. Un, ja mēs runājam par atgriešanu zemākajās līgās, tad Juventus ir piemērs, kuram bija par citiem pārkāpumiem iespēja uzspēlēt Itālijā no pašas zemākās līgas. Nu, labi, viņi tur tas bija tur bet, Toto mači, jā, tur bija bet, savādā. Bet nu tik un tā, tāda praksa ir. Un, ja man būtu jāsaka, cik ļoti es ticu tam, ka tas varētu realizēties, tad... Nu, tur kā tie koeficients jūs liekat. Kā ir koeficienti? Nē, nu tad visdrīzāk es domāju, ka tad būtu lielāka varbūtība, ka tomēr no līgas viņas neizslēgs, jo tomēr, nu, visi šie spēlētāji, kas spēlē Manchester City, arī jebkurš, kurš sako futbolam, saprot, ka viņi ir liela pievienotā vērtība gan Anglijas futbolam, gan. Nu, tas ir skaidrs, ja noņem vienu superklubu. Labi, kā teikt, paskatīsimies vēl spēli, vēl paralēli, iet otra spēle Lyon pret Juventus arī 0-0. Varbūt dažs vārds arī mēs pa šo spēli. Arvīd, tev ir kaut kas sakāms? Nu, tur ir absolūtais favorīts Juventus, jā? Juventus ir, mēs zinām, bija lielākais favorīts kopā ar Bayernu, ka viņi tiks nu, par tikšanu nākamajā kārtā. Bayernas vakar patiesībā nokārtoja jau. Diezgan vienkārši, jā?
kā teica, pēc bāra apmeklēm, pēc Bon Jovi izteikumiem, ka viņi labi apmeklējuši un izklēdējušies un labi uzspēlējuši. Ja? Nē, nu viņi izties pārliecinoši tajā spēlē pret Chelsea Bayerns, bet nu šeit arī pagaidām vismaz Juventus kontrolē to spēli. Nu, Lioni tiek pāri centram, bet nu, neko nav izdarījuši. Nu, zin kā ir futbolā, mēs redzējām vakar Napoli ar Barcelona arī. Jā, Napoli 1-0, kā saka, aizgāja priekšā un jau likās, ka tūliņ būs tas pats stāsts Barcelonai, kas bija jau iepriekšējā. Nu labi, tur jau arī... nekas nav beidzies, manuprāt. Nē, jā, nu, nē, bet mājās viņi jau tiesa vajadzētu. Nu... nu labi, viņiem 5 spēlētāji nebūs Barsē, tā kā nu, tas arī tāds nopietnis. Nu, ja nebūtu Messi, tad vēl varētu teikt, nu, tas viens pats var spēlu uztaisīt. Nu, labi, nu, arī tas Barcelonas vārta gūmums tur arī vēl varētu diskutēt par to, vai tur... Varam nevajadzēja pieslēgties. Nebija tur. Es... Nu, Griezmans bija pie pirmās piespēles. Viņš bija pasīvajā aizmugurē. Nu, to nevar nosaukt par pasīvo, ka tu skrien uz vārtiem. Nu, tad īsti nav pasīva aizmugura, ka tu esi iegūs pozīciju pret aizsargu. Ja? Un tas aizsargu atstājas savu aizmugurs. Ja? Bet, tā... bet tur arī vēl bija jautājums, vai viņš bija vispār offsaidā. Nu, pirmās piespēles viņš noteikti bija offsaidā. Nebija, nevarēja pateikt, tur bija viens uz vienu. Nu, un arī nebija parādīts. Nu, zin kā viņi tās diagramas, kā rāda Bet kāpēc viņi tik ātri ieskaitīja golu, vispār pat nepaprasīja neko? Nu, tas tā dīvaini ņemot vērā. Nu, labi, zin kā Anglijā varu skatās, kur vajag un kur nevajag. Tas jau vispār kļuvis komiski. Nu jā, tas vars ir atsevišķi stāsts. Es domāju, es ar vienu uzskatu, ka tev jāuzaicina kāds tiesnesis, lai viņš kārtīgi nu, tev atbildes visiem. Tas ir vairāk par to, ja tu pastēsi, cik daudz citās līgās tiek izmantots vars. Jā? Anglijā viņi izmanto... Nu, Zinu, tā dzīve, ka katrā mačā viņš kāds reizes 3-4 tiek izvilkts ārā, un pēc tam neviens nav laimīgs ar lēmumu, jo neviens nesaprot, kas ir noticis. Jā. Tu redzi, Anglijas futbols ir droši vien dinamiskāks salīdzinās ar citiem futboliem, un tur arī tās aktīvās darbības uz laukumu krietni vairāk nekā daži labā citā čempionātā. Ne, nu, es domāju, ka tāpēc mazāks, arī, liekas, arī to lēmumu ir daudz vairāk, bet katrā ziņā Anglijā ar vāru ir ļoti neapmierināti. Ar ko viņi neapmierināti tieši? Tas, kad, ļoti daudz tas, kad, kļūdu, tās... ļoti daudz pārtraukumu, ļoti daudz ne, bet kļūdus, nesaunka. Nav. Klausies, es izlasīju, ka, piemēram, La Ligā bija nu, ļoti labs procents bija varam, ja, kopumā ņemot. Tā kā es nedomāju, ka... Ja, nu, kā, pats svarīgākais ir tas, ka tur galvenais tiesas nepieņem lēmumu. Viņam tas lēmumu tiek paziņots, teiksim, ja ir situācija stabilu. Par potenciālu. Tas ir La Ligā. Nē, tas ir Anglijā. Tā ir vienīgā tāda līga, kur tāds tāpēc viņiem varbūt tik daudz ir. Nu, jā, jo parasti jau gan Itālijā, no A-sērijā, gan La Ligā tiesnes paciet skatīties video ārkārtojumu, ja, teiksim, ir potenciāli sarkanā kartiņa, vai tur ir bijis kāds pārkāpums pirms gūtajiem vārtiem, to skatās galvenais tiesnes. Premjerlīgā to viņam paziņo no tās augšpuses, bet kā mēs redzam, tad tur īpaši tās pēdējās epizodes sarkanajām kartiņām, nu, tīrākās sarkanās kartiņas, kas bija, tad, nu, Nedod, tāpēc jau arī tik daudz neapmierināto. Man bet kas vairāk... tas ir neprofesionāli, tie, kas tur sēž tajā būrī, pēc būtības? Nu, kur ir tā kļūda? Nu. Kas par teica, tur jāuzprast tiesnesi? Es domāju, ka tur ir vēlreiz spēles ātrums. Bet vai tā galvenais tiesnesis nepieņem lēmumu? Ja viņš pieņem lēmumu runāt ar tiesnesi, kurš skatās šo momentu ekrānā, viņš viņam akli uzticās. Bet viņš neiet skatīties ekrānā? Viņš neiet skatīties. Premjerlīgā neiet skatīties. Kā ir? Tu pasaka, tu pēc tam aizēji un pieņem galu lēmumu. Tā lielākā diskusija šobrīd ir par to, kas ir tā aizmugura, jo tur šo aizmugurs tiek dots pa 2 centimetriem, 1 centimetru, ka tev principā novalkot pat tās līnijas, tu tā uz acis nevar īsti saprast. Ja tu neredzi tieši melnu un sarkanu līniju, tad diez vai tu tā ar savu aci ieraudzīs to momentu. Man liekas, tur ir tā problēma, ka mazliet trūkst tās konsekvences un šie strīdīgie momenti paliek arvien vairāk. Un tas, ko es visvairāk neciešu, ir tas, ka, piemēram, manuprāt, vienā no nesenajām spēlēm bija, ka komanda iesit vārtus, viņiem atceļ golu, iet atpakaļ, jo otra komanda ir nospēlējusi. Tas bija novembrī bija Champions League spēle, Slavija pret Inter mājās spēlē. Un tad Inter viņiem iesit... iedod pendeli, atceļ golu. Respektīvi tev uz kaut kādas tur sistēmas pamata tiek pilnībā mainīts spēles ritējums un pieņems lēmums, kuram, nu, kur jau tā kā viss jau tas moments jau bija pagājis. Nu, okay, tas nav būs tā kā hokejā, kad, ja iesit golu, tu golfs skaitās, un pēc tam vēl pieliek tālāk. Nu, katrā ziņā, jā, un tad vēl viens vārds var ieskaitīt. Vēl mazliet ir jāpieslīpē, kā viņš tiek izmantots. Es viennozīmīgi domāju, ka tas varbūt dot pievienoto vērtību, izskaust kaut kādas tur klājas kļūdas, bet, nu,
Šobrīd skaidrs, ka to diskusiju ir ļoti daudz, un manuprāt, Vengers nāca ar ideju, kā esot jāskatās aizmuguri, un šobrīd jau tas draud uz kaut kādu futbola noteikumu mazām izmaiņām vai pielāgošanu tieši varam, un es šaubos, ka šīs te lielās sanās organizācijas, kurš atbild. Tu jau zini, ka viņas ir ļoti konservatīvas. Es gribētu skatītājiem, arī tie, kas mums ir pieslēgušies, rakstiet, kā saka, uzdodat jautājumus, arī komentēt. Mēs noteikti pieslēgsimies arī jums un dosim atbildes. Kasparam, arī mūsu bookmakeriem dažas jautājumus variet arī sagatavot par tēmu, kas ir viņu kompetencē. Kā arī, mēs redzam, ka nav ne tur pagājuši 15 minūtes, gandrīz 14 minūtes katrā spēlē, un viens sots sitiens ir un viss. Un tagad, principā, jau futbols ir līdz vienam golam. Labi, starpība, ja Reāls pret City, tur ir tāds pagaidām estās, ļoti līdzīga spēle. Reāls spēlē tādu bumbas kontroli, un varbūt viņiem ir tā. Tas nav saistīts tagad, Rudolf, to, ka Manchester tomēr uzlikusi taktiku tādu vairāk. Tas aizvērt. Ir ļoti iespējams, jā. Tāpēc spēle palikusi tādu aizvērtāk, jā? Tādā ziņā man labi atmiņā palikusi spēle, kad vēl Guardiola strādāja Minhens Bayern par to pašu Madridu būtu Champions League pusfinālā, kad Minhenai bija absolūta bumbas kontrola, bet viņi neko nespēja izveidot. Ja? Madrida aizskrien vienā pretizbrukumā un iesit vārds. Ne, tas bija pirmā spēle mājās Madrida. Ka Ronaldo bija vēl arī, ja? Jā, tieši tā. Es atceros to spēli, jā. Tāpēc, jā. Jo viņiem tas pārsvars bija milzīgs, bet jā. Tā kā viņš kaut ko ir mācījies, ja? No savām kļūdām. Ok, varam lēnām mēs arī pieslēgties arī mums jautājumiem. Rihard, tu nomainīji nosaukumu tur Latvija Bosnija, ne? Jā. Bet ok, labi, cilvēki ir uztraucās, kad iespējams, ka ieslēdz, ka viņi basketbols ir viet, bet Latvija Bosnija tiešām diezgan bēdīgs tas beigas, bet mēs negribam. Šeit mums jāizbauda futbols, jā, un tā. Ah, redz, ka, es domāju, ka ja kādam ir iespēja apmeklēt šo te derbiju Skotijā, kur futbols ir, tieši tas, kas notiek stadionā un ap stadionu, liekas, ka tu esi atgriezies laikā vismaz 50 gadus atpakaļ, jo tas, tā pieredze tiešām ir ļoti specifiska, sākot no to, ka visi spēle notiek 12. Dienā jau. Kāpēc 12. Dienā? Lielākā daļa. Kāpēc 12. Dienā? Tie drošības apsvērumi. Lai Alvar iezerd jau no rīta. Jā, un principā jau visi ir savākšies stadionā, ārpus stadiona jau 10. No rīta. Tiek apspriests futbols, tiek apspriests gaidāmā spēle. Un principā tā atmosfēra ir tāda, jāsaka godīgi, ka uz daudzām spēlēm aizbraucot Eiropā, bieži vien tās spēles, kamēr uz laukumu nav aizraujošs futbols, arī tribīnēs viņš diez ko nav, bet ja mēs runājam tieši par Skotiju, tad principā ļoti reti pat var redzēt kādu, kas filmē vai fotografē, visi izfilmējās tur pirmajās minūtēs, bet pēc tam katrs skatītājs tiešām ļoti aktīvi dzīvo līdz spēlē, katram ir viedoklis, katrs cenšās no tās tribīnas augstākā galva kaut ko pamācīt. Un smieklīgākais tas, ka tu dod bumbu, ka tev ir piespēle, tad tu dzirdi, jo viņi izceļās kājās, un ka tev tur tas milzīgais stadions, un kad tie krēsli tikai līdzi iet tā kā domino, un tā, kad Celtics sāk uzbrukt. Tā ir tradīcija, ja? Jā, viņi dzīvo līdz spēlē, tur absolūti nav. Man apķēra cilvēki no aizmugures, protams, kurus es nekad neesmu saticis un iepazinis, un Celtics gan tajā spēlē beigās zaudēja, un varbūt tās devās mājās netik labā garstāvoklī. Vienīgais, par ko es biju pārsteigts, ka ir ļoti maza biļešu kvota tieši izbraukuma faniem. Jo bija ļoti maz Rangers fanu, un es domāju, ja viņu būtu vairāk, tad atmosfēra būtu vēl elektriskāk. A viņi tur arī tādi reāli viens otru neieredz? Jā, tur ir Knights ne tikai vēsturiski futbola dēļ, bet tur arī nav kaut kāda baznīca? Reliģija, jā. Arī reliģija bija. Protestanti, jā, un vieni ir katoļi, kas ir viņiem diezgan nopietna tēma. Bet, fantastiski dziesmas, dziedāšana, dejošana, skoti atpūsties māk gan ārpus laukumu, gan uz laukumu, gan stadionā. Tā kā
Noteikti, ja ir iespēja, ja kāds ir no, arī no skatītājiem vai kāds no jums ir Skotijā, tad viennozīmīgi nē, tas ir tāds vēl futbola piedzīvojums, kuru... Tur vispār dušiņ, tikt var iekšē, tu saki biļetes nav. Kā tev... Man kādreiz Celtic spēlēja draugs viens. Un tad, tad tas palīdzēja? Viņu, jā, tas palīdzēja, jā. Tas, tas sagādāja mums biļetes, un tam mēs arī ar bērniem, ar tēvu, kurš, dušiņ, kurš ir liels Celtic fans, un man bija... Liels prieks, ka viņi varēja būt kopā tajā, tajā piedzīvojumā visās Skotijas ar mani. Nu, ko, tas tā interesanti, kā, kā, kā no Latvijas var kļūt tā par Celtic fanu. Tu zini kā, nē, man tēvs kļūpa par Celtic fanu tikai tāpēc, ka viņam bija strīpainas formas, jo tajā laikā bija bejas retums, ka bija strīpainas formas, bija vai nu balts, vai nu kaut kāds vienkrāsājums. Tad varbūt cietumniekiem bija ļoti populāri. Un tas smiekliekais bija tas, ka, ka pēc tam, kad mani no Blackpools bija skaidrs, ka es iešu projām, bija 7 dažādi varianti, uz kuriem man iet. Un, Nu, es aizgāju Queen's Park Rangers arī tikai tā iemesla dēļ, ka man tās gribēja, lai es eju tur, kur ir strīpainas formas. Tas nebija, protams, vienīgais iemesls, bet katrā ziņā tas bija tas, kas man palika atmiņā, ka, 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 viņam, ka viņš man mēģināja pierunāt tieši tā iemesla pēc, ka pirmkārt interesants nosaukums komandai, otrkārt strīpainas formas. Tā kā, atlases kritērija man ir ļoti augsta, kā tu redzi. Tā kā, ja tu kaut kur gribi iet strādāt pa treneru, atceries, ja? Tur, kur strīpēns formas, uzlūdziet viņu. Alga loma tur komandā. Vai vēl? Nē, nē, viņš vienkārši cilvēks, strīpēns formas un... Jā, tā kā, tā, tā kā, jā. Nu, ko, izteiksim savas prognozes, varbūt pa vienu un otru spēli. Rudolf, sāksim ar tevi. Tātad Real Madrid, Manchester City pēc pirmām 20 minūtēm. Ko tu prognozē? Nē, nu, katrā ziņā, nu, es biju prognozējis intensīvāku futbolu, noteikti. Nē, nē, bet ko tu prognozē? Vispār, ieraugot 20 minūtes, ko tu prognozē? Kā profesionāls nu, bookmakers? Tā kā man likmi ir uz City 0 handicap, tad šajā gadījumā es arī uzskatu, ka viņi vajadzētu uzvarēt, bet tas vienkārši nozīmē to, ka neizšķir gadījumā likmi tiek atgriezt. O, kur to pirmais nopietnais moments, kur, kur to vienkārši. Kā tu domā, kur to ir sev attaisnojis? Tā, nu, es domāju, pēc... Navas aiziešana, jā, teiksim. Nē, nu, sākotnēji viņam tur bija tās nopietnas, manuprāt, formas kritums, diezgan daudz kļūdas. Netipiski viņam, kā viņš sev bija pierādījis līdz tam, bet pēdējo mēnešu laikā viņš jau, manuprāt, sevi atkal ir pierādījis tādā augstākajā līmenī, kādā viņš bija jau agrāk. Teiksim, arī pasaules čempionātā. Nē, arī ka viņš vēl Madridē spēlējot, teiksim, un arī kā pasaules čempionātā. A, kāpēc tur, tas ir viņam tāds? Viņš to saprot, ka viņš ir spēlējis Atletico un iet uz Real. Tas ir normāli? Tā vispār? Nu, tā futbolā notiek. Cūnas galva viņam tur nemēr. Nē, nu kā, tā jau futbolā notiek bieži ne tikai Madridē, bet arī Milānā, Buenos Airesā un tā tālāk. O, Lionai štanga pēc soda, pēc stūra sitiena, tā kā... Katra komanda apmainījās ar bīstamiem momentiem. Atdzīvojās, abas divas spēles atdzīvojās. Jā, nu 20 minūtes bišķi stresiņš nogāja. Izpētījuši taktiku. Ko no vīrusu vairāk nedomāja, tad saka spēlēt futbolu beidzot. Tas Itālijā pagaidām. Tur bija tieši labs jautājums saistībā ar Juventus izbraukumu faniem. Tā kā, nu kā tagad Itālijā ir vīrusu uzliesmojums, jā, it kā viņiem tur nemaz nevajadzētu būt, bet ir, jā? Jā, jā, nu francūši tur nav līdz galam nostrādājuši. Nu, Arvīd, kāds tavs prognozes? Juventus un Reāls. Abos? Iedot šodien, beigās mēs varēsim tad pasmieties pa vietu. Nē, nu, ja tu man prasi prognozes. Iedot rezultātu, rezultātu. Nu, kāds, nu, ko rezultāts? Nu, Juvi, nezinu. 1-0, savs standārts apmēram. Juventus un 1-0. Nu, Real Madrid? 2-1. 2-1 kam? Nu, Reāls. Reāls, labi. Nu, ja tu man prasi prognozes. Labi, tad es arī saku to. Tavs variants? Pagaidām. Es domāju, ka Juventus, nu, es liktu uz 2-0, tomēr liekas, ka, ka, ka Juventus vajadzētu uzvarēt. Otrā spēlē, nu, grūti. Izskatās, ka abi divi treneri ir izvēlējušies diezgan līdzīgu taktiku. Un neišķirs. Tā spēle ir tad stipri vienāda. Labi, es likšu uz neišķirt. Es gan ceru, ka tas neišķirs nebūs 0-0, lai ir interesantāk mums arī skatīties visiem. Bet šobrīd, jā, šobrīd izskatās, ka komandas tā ir piešaudījušās, nekāda tur pārsteiguma efekts viņiem nav izdevies un izvēlējušās diezgan līdzīgu taktiku šai spēlē. Rudolf, tu rezultātu lūdzu? Nu, es domāju, ka Juventus uzvarēs 1-0.
varbūt pat 2-0 Lionai tur vairāki svarīgi spēlētāji iztrūkst Memphis Depay to starpā. Un City Madrides spēlē, es domāju, ka varētu būt kāds 1-1. Arī neizšķirts. Nu, šobrīd neizstās, ka varētu tikt būt vairāk par 3 vārtiem, vismaz pēc tās dinamikas, kas ir redzama uz laukuma. Ko te paliek man? Es palikšu nestandarts. Lyon, es domāju, neizšķirt nospēlēs. Noteikti viņiem ir cita, diezgan arī uzbruki, kad domāju, kaut standarta situācijas viņi vienu golu iestīs. Ja? Un Juventus ļoti slikti spēlē izbraukumā. Viņi mājās labi spēlē, bet izbraukumā viņi ļoti bieži neizšķirt spēlē un pat zaudē. Ja? Tā kā, teiksim, bet nu, Ronaldo faktors vienmēr paliek. Tā, tas čels ir debilā formā. Un Manchester City es uzlikšu 1-0 Manchesterai. Lai būtu jautrāk jums visiem. Jā. Un citādi, jūs te visi esat uz favorītiem saskatījušies. Un arī jūs skatītāji varētu rakstīt savus rezultātus. Paga. Kurš ir favorīts spēlē City pret Real? Kurš? Reāls nav. Nē, nu, es domāju, mainieki vienmēr ir... Pirms spēles Manchester City bija, tagad ir tu izlīdzinājies, nu, bet Manchester joprojām favorīti. Tā kā valdi... Vai no kurš? Tā kā tu liec uz favorītiem. Jā, kaut kā tā. Ne, labi, Lyon nav favorīts, bet... Bet nu, tā dinamika jau, zin kā, tā spēlē reāls pret City, tur ātri vienu vārtu un viss pamainās. Ok, esam izteikuši savus, Rihards mums apbalvos pēc tam, pēc pieraksta, ja, mums rezultāts iedos cepumu uzvarētājiem. Jā, aizies virtuvē, varēs pats paņemt. Viesturs Ozoliņš saka, ka Juve un City uzvarēs. Jā, tā kā praktiski neviens tā arī nav pateicis no mums to. Reāls vinnēs, saka, nu tā te visai. Mēs nevarēsim to šito stūri ielikt rezultātu, jā, tāpēc, kad šobrīd nav iespējams, ja, Rihard? Rihard? Es visu tās atbildēs. Jā, ok, es vienkārši prasu, jā. Labi. Tā, nu, varbūt sāksim par vajadzīgām spēcīgām reformām Latvijas sportā. To jūs varat pirmdienās ģenerāla štābā ieslēgt 18.45, tur būs Latvijā visas atbildīgās amatpersonas, kas ar to nodarbojas, tur arī jā, Ivars Matisons jautā, tad arī variet prasīt. Ik par divām nedēļām katru pirmdienu. Tur būsim, varēsiet arī paprasīt, jo tiešām tur arī briest jaunas reformas attiecībā par sporta skolām, par ļoti daudzām lietām, tāpēc mēs šeit vairāk runāsim par futbolu, jo arī es gribētu arī Kaspar, tavu, kamēr nekādu golu nav, Nu, futbola federācijā tavs kadrs tiek, kā saka, noslaucīts Slavina, ja? un ielikts ir ielikts mūsu kadrs. Lūdzu, pastāstīt, inicēt, priekš kam tas vajadzīgs bija? Tas bija tāda atriebība vai kas? Es domāju, ka to jautājumu sīkāk var atbildēt tie, kas ir piedalījušies lēmumu pieņemšanā. Tas, ko... Kāda tava versija vienkārši? Nu, kā tu domā? Nu, maksāt kompensācijas un... Es domāju, ka tīri saimnieciski tas... Nu, tas nav saimnieciski lēmums vai saimnieciski motīvu pieņemts lēmums, jo, nu, finansiālo pamatojumu tādam lēmumam es tā uzreiz uz aci neredzu. Labi. Tas var būt motivēts no rezultātiem, tas var būt motivēts no spēles kvalitātes, varbūt tās kādam. Spēles kvalitāte uzlabojās. Bet, jā, tieši tā. Slaviša, stājoties amatā, nu, viņam tika uzticēts 3 gadu plāns, kur laikā viņam vajadzēja sagatavot konkurētspējīgu komandu, no kuras mēs arī varam pēc tiem 3 gadiem sagaidīt rezultātu. Un es domāju, ka tā dinamika bija pozitīva, un pēdējās spēlēs mēs jau redzējām to, ko mēs gribētu redzēt no Latvijas izlases, gan rezultātā, gan tādī spēlētāja attieksmē. Bet, nu, diemžēl, tas turpinājums bija savādāks, un, nu, es katrā ziņā ar lielu interesi gaidīju, lai es redzētu, kad... Bet tu gaidīji, ka būs tas, ka notiks tas? Vai tu tošām neticēji? Es domāju, ka tik trakie cilvēki to var izdarīt. Manuprāt, jau pēc manas atstādināšanas no Futbola federācijas prezidenta amata jau bija tādas runas, un parasti jau runas tāpat vien nerodās. Bet vēlreiz, manuprāt, es zinu, tu kā spēlētājs, tagad tev ir kaut kāds posms, kas ir jānostrādā, tad ir tas viens. Pirmais, ka tev ir pirmsezona, ka tu esi izdarījis to melno darbu, pēc kura tu arī pēc tam gribi sākt un varbūt tās strādāt pie detaļām un pilnveidot to savu sniegumu. Un es domāju, ka tā pirmā gada laikā tika principā
iziet cauri visiem vai lielākai daļai Latvijas jauno futbolistu, kādu tuvākajā laikā varētu spēlēt izlasē, tika iepazīstināti paši spēlētāji ar tām prasībām, kādas ir un viennozīmīgs Laviša strādāja ar tādām metodēm un prasīja no spēlētājiem tās lietas, kuras prasa visās Eiropas labākajās līgās. Viņš atbild tam vispār tiem standartiem. Es domāju, ka par to nevienam nav jautājumu. Nav jautājumu. Kur ir jautājums? Tāpēc, ka viņš ir ārzemnieks tikai tāpēc? Kas ir motivācija? Es varu spriest tikai pēc argumentiem tie, kas izskanēja presē. Viens no argumentiem bija šis finansiālais aspekts, cits arguments bija šī nacionalitāte, kaut gan es uzskatu, ka izvēlēties treneri pēc viņa kaut kādas nacionalitātes, tas nav tas īstais iemesls, jo tomēr treneris, jebkurš treneris, kur tu izvēlēsies savai komandai vai savai izlasē, būtu pirmām kārtām jāizvērtē pēc viņa pieredzes, pēc viņa spējas kaut ko dot šajā gadījumā Latvijas izlasē. Es domāju, ja mēs skatāmies uz pieredzi, uz kvalifikāciju, uz to, ko Slaviša bija spējīgs dot, kaut vai spēlētāja attieksme, pat pēc rezultātiem, kuri varbūt tās nebija tie veiksmīgākie, tik un tā, nevienā brīdī nepazuda cieņa no spēlētāja puses pret pašu treneri, un spēlētāji pat bija gatavi uzņemties lielu daļu atbildības pašu uz sevi, kas ne vienmēr tā notiek lielajā sportā, tu pats zini. Un es domāju, ka tas tikai parāda labi, pa jauno treneri bišķi vēlāk. Kāds moments 100% bija? Kā to futbolā sauc šito? Ņipruha? Kad aizsit bumbai garām tur... Šī jau nav Ņipruha, šī ir... mazliet droši vien, ka nepaveicās, jo mēs redzējām, ka bumba bija mazliet aizmugurē spēlētājiem. Un skaidrs, ka jātrāp viņam bija, vicevišķi, jo viņš spēlē Real Madrid, bet tik viennozīmīgs arī tas moments, manuprāt, nebija. Skaidrs, ka mums atkārtojums var parādīt kaut ko citu. Bet pirmais ļoti interesants moments. Rudolf, es gribēju vienu tādu jautājumu uzdot Ronaldo. Daudz ir intervijās izteicies par to, ka viņš tomēr nav pareizi izdarījis, ka atnāca uz Juventus, vajadzēja palikt. Bet viņam tas galvenais konflikts bija ar klubu prezidentu, bet par ko viņam bija? Pirms došanās uz Juventus? Jā. Kāpēc viņam bija jāiet? Viens arī nesaprat. Es domāju, ka svarīgāk, tieši tā, ka tas viens no svarīgākajiem aspektiem bija tas izaicinājums, ambīcijas tā kā sev pierādīt citā vidē, ko viņš arī pats tam atzina. Viens nola. Opa. Es eju uz priekšu, ja? Es eju uz priekšu, jā. Pagaidām manas prognozes. Jo es saku, ka Juventus, cik es pēteri A līgā, A sērijā, jā, viņi ļoti slikti spēlē izbraukumā, ļoti slikti, es nezinu, kāpēc. Nē, protams, ka tur, ja salīdzina ar iepriekšējām divām sezonām, labi, nerunāsim varbūt 7-8 gadu, bet šobrīd jau nopietni konkurenti parādījušies A sērijā viņiem, tāpēc līdz ar to tās priedze attiecīgi arī ir daudz lielāka. Konkurence. Tieši tā, jo tā jau Karlais Robijs. Mēs redzam, pasties, Kaspar, viņš jau paslīdēja, apsties. Nē, šeit nospēlēja arī lomu. Paskaties, viņš paslīdēja. Nē. Ar kreisā kāja viņam paslīdēja. Nē, šeit savu lomu nospēlēja arī tas, ka Delīts ir malā. Viņš nav vēl nomainīts, kamēr viņam ar to galvu tiek galā un centra aizsardzībā. Bonucci nav... Es gribēju arī piekrist, jā, jo te var redzēt, ka centra pozīcijā Rabiots vai Rabiots vai Rabiots. Tik svarīgi, ka tas spēlētājs uz to vienu brīdi pazūd un ir tas caurums. Centra aizsar galvenā misija vai galvenais uzdevums ir spēles soda laukumā. Un viņš ir tas, kurš orientējās un principā ir tāds, nezinu, kā basketbolā noteikti arī ir centra. Šim spēlētājiem ir tā pozīcija, ka viņam ir jābūt saimniekam savā soda laukumā. Un futbola arī centra aizsargs principā ir tas, kas pozicionāli viņam ir jābūt tādā vietā, lai no tādas vārta priekšas nekad arī nebūtu iespējams gūt vārds. Un es domāju, ka Delnāks laukumā, viņš tur keidz vēl. Viņam starp cik tāds pats džemperis, ka mums šodien. Golo, varbūt ieraksti šeit, ka Lionē 1-0, ja daudz cilvēku neskatās. Viņi... Jā. Viņiem ir, jā? Ok, ļoti labi, paldies. Ļoti laba doma, mēs arī strādājam. Bet... Mums te vēl Mārtiņš Kalniņš iesaka, esam šokar ļoti lūdzu nerunāt par Latvijas valodu, jo mums tāda nav. Tikai par čempionu un augstu līmeņu čempionātiem. Kāds komentārs, Kaspar? Nerunāsim tad par Latvijas futbolu.
Kaut gan nu, es tomēr gribēju izrunāt to izlases treneru. Man pašam nav skaidrs, kas tur notiek. Es domāju, ka lai Latvijas futbols būtu, par viņu tieši būtu jārunā. Un ir labi, ka cilvēki ir gatavi izteikt viedokli. Es domāju, būtu grēks neizmantot arī, ka es te sēžu un kaut ko paprasīt par Latvijas futbolu, jo tomēr... Ne, nu man jau liekas, ka tu esi diezgan labi, būtu. Ļoti labi esi tur ļoti tu, es domāju, ka tieši interesanti. Piemēram, man, ka es par Latvijas futbolu nu, mazāk interesējos, tu tomēr zini inside labāk. Nu, piemēram, tas, ka tur atbrauc Maskavas Spartak treners Kononovs, ja? Kas tas vispār ir pa brīnumu pēc būtības? Vai arī tagad aiziet no RFS lietuviešu treneri, nu kaut kāds insights jau tur ir. Tur jau jāprast gan ir Verpakovskim, kas nu, to jā, tur doši vien tie, kas pieņem lēmumus kluba iekšēnēs, varēs daudz detalizētāk paskaidrot par mani. Nu, ja mēs runājam par treneru no Krievijas, tad Krievijā viņam ir nu, reputācija, pietiekami... Kvalifikācija, jā? Pietiekami, jā, laba. Un būs ļoti interesanti paskatīties arī, kā viņš pielāgojās Latvijas čempionātam, jo Latvijas čempionāts tomēr savā ziņā ir specifisks, jo tu Ronaldo. Aizē projām no lieliem stadioniem, daudziem skatītājiem, un tev kaut kādā mērā gan trenerim, gan spēlētājiem ir jāpielāgojās. Un kurš labāk pielāgojās, tas visdrīzāk var uzstādīt labus rezultātus, jo nu, viena lieta ir sēdēt un līdz vasarai gaidīt, ka tev sākās Eirokausa sezona, kas droši vien lielākai daļai pašu to ārzemju futbolisti, kur brauc uz Latviju spēlēt, ir tas nu, burkāns, uz ko tiekties droši vien un uz kuru pēc tam varbūt veidot to savu karjeru, bet nedrīkst aizmirst, ka starp Eiropas kausiem vai līdz Eiropas kausiem ir arī jāspēlē. Tas iekšējā, jā. Tā laika apstākļi jau tagad par ziemu varēja dragāt čempionātu. Mēs varējām principā pāriet uz Eiropas. Variants, kaut kāds, Eiropas. Šitā ilgi nav bijis, jā. Jā, kad tāda laika apstākļi. Jā, jā, mēs es jau smējos. Bija dabas katastrofa, pus centimetrs sniegu. Viss, nedz, tā kā. Ir skatītājiem viens ļoti interesants jautājums, tas tādiem sporta ekspertiem. Vai kungi studijā var nosaukt vismaz vienu Ķīnas spēlētāju, kurš spēlē Eiropas top 5 līgās? Nē, es pēc, nu, pēc vārdu, viens tur bija Francijā šķiet. Nē, Spānijā ir bijuši pat daži čaļi, bet tas arī, ko es runājis par tieši ar ķīniešiem, nu, kas par to sportu arī nedaudz vairāk ir interesējās. Nu, teica, lai top līgā veiksmīgi kāds no Ķīnas spēlētu, tas varētu būt vienīgi nu, tikai uzbrucējs. Kurš nākt uz maiņu, jo, nu, nu viņš ir, nē, tas ir, bet zini kā, nu, tas apraksts, bet pirms kam tad viņš ir vajadzīgs, ja Ķīnā to maksā, es nezinu, ārprātīgs naudas. Nē, tur jau tas stāsts, tu nevari vienkārši tie top Ķīnas čaļi, nu, viņi vietējie klubi maksā viņiem tādu kosmosu, ka viņš vienkārši, nu, tu brauks spēlēt uz Spāniju pa, nezinu, 10 reizes mazāku ciparu. Nu? Jāņem, kas krieviem bija futbolā. Jāņem vērā arī tas, ka Ķīnā ir arī leģionāru limits, un šeit tur tikai 3 leģionāri var būt vienā klubā, un tas jau arī uzreiz ceļ to algu līmeni vietējiem spēlētājiem, viņi nevēlas tur nekur doties. Es domāju, ka Ķīna šobrīd ir pašā ceļa sākumā kaut kādā futbola attīstībā, un vēl kādu laiku mēs tādās augstā līmenī visdrīzāk futbolistu no Ķīnas neredzēsim. Bet viņiem ir ilgtermiņa plāns, manuprāt, pat 30 gadiem, kuri viņi ir sastādījuši, kā viņi tiks 30 gadiem plāns? Jā, jo tieši tas arī ir. Pirmais posms bija, ka viņiem brauca spēlēt liels superzvaigznes pa milzu summām, un viņu skaits bija neierobežots. Tālāk jau viņu skaits sāk ierobežot ar... Nē, sākotnē ierobežoja, manuprāt, šo te investīciju sākotnē apjoms, nebija leģionāri ierobežojums, jā. Cik drīkst maksāt šiem leģionāriem, lai nebūtu tā, ka visas komandas budžets tiek izmantots tikai leģionāru vajadzībām. Tālāk tika pamazām ierobežot šie te leģionāru limiti, un es domāju, ka nu, tā ir daļa no šī te ķīniešu plānu, kā mēs zinām, ja mēs kaut vai pasakojam olimpiskajām spēlēm, ja ķīnieši izdomā, kādā sporta veidā progresēt, tad viņi noteikti arī to darīs. Un ja mēs skatāmies tagad kaut vai uz tiem sponsoriem, kas ir Čempionu līgai, kas ir pasaules čempionātam, tad tur ir ļoti daudz ķīniešu kompānijas. Skaties, Pendel var iedot Lionai vēl. Tas būtu fantastika vienkārši. Roka, man liekas, bija. Roka bija, tūliņ skatīsies mūsu mīļo varu. Tiesnesis jau rādīja, kā pa augšstilu. Nu, tūliņ viņš skatīsies. Nē, nebūs. Pareiz ir šitādas tādas mistiskās rokas. Ja? Jā, bet redzi, šeit mēs arī runām, varam runāt par konsekvences. Būtu droši vien kāds, kurš... Nē, bet tur pat nepieskārās, man liekas, roka. Pat nepieskārās, jā, bija. Nu, paskatīsimies.
Bija. Tā, nu, tomēr bija. Tīrā roka bija tā kā, es brīnos. Nu, un ko vars? Var vai nevar, jā? Ja? Var, varis, jā. Varis, nu, tas bija varis. Tas arī ir jāvērtē. Nu, šitās tās situācijas, kur, nu, labi, nu, viņš spēlē kā viņam atstās prok, nu, tu jāvērtē normālo situācijas apkārt. 5 metru radius, jau neviena cita spēlētāja to nav. Un... Nu, tieši tā. Man bails, ka tiesnešiem zudīs šis refleks vispār izvērtēt situāciju pēc tās bīstamības, kas atrodas apkārt šiem spēlētājiem, kurš pārkāpj noteikumu, jo ja tev ir iespēja paskatīties video ierakstā, tu kaut kā pats jau nu, sāc vairāk uzticēties tieši šim te video tiesnesim, nekā pats tomēr pieņemt lēmumus. Un, nu, man personīgi emocionālā ziņā tracina, ka šobrīd mēs esam nonākuši pie tā, ka futbolisti pēc gūtiem vārtiem nu, pirmās 10 sekundes viņi nemaz nevar priecāties, jo viņam jāsākumā ir jāsaprot, vai nav otrā laukuma galā pirms tam bijis kāds pārkāpums, vai gadienā nav ieraudzīts kaut kas cits. Un tas mazliet tas atņem tomēr no tā nu, futbola emocionalitātes. Skaidrs, ka lielajām komandām uz šiem te kļūdām ir uzlikts ļoti daudz, kas gan finansiāli, gan titulu ziņā, bet nu. Ok, man vēl interesanti jautājumi attiecībā. Tādi interesanti jautājumi attiecībā, ko es te gribēju teikt, var, nu, pa futbola klubu Rīga, jā, ir tāds Par nākamo sezonu viņi tik izcili nospēlēja vispār to iepriekšējo sezonu. Atceramies, kādas emocijas te bija, ka viņi spēlēja un visi sāka skatīties futbolu. Tie astoņi ārzemnieki un vispār viņi tādu sezonu var atkārtot vai tas bija tikai tāds mirkļu prieciņš? Es domāju, ka komanda savu komplektāciju nākamajai sezonai ir uzsākusi vai jau ir tādā nobeiguma fāzē, nu tā ļoti nopietni. Tiek piesaistīti spēlētāji, kur ir iepriekš spēlējuši daudz augstākas klases līgās nekā tā ir Latvijā. Tā kā, nu, nekāda iemesla, lai viņi nespētu atkārtot, vismaz tādu pašu panākumu nav. Ja tas reitings ir augstāks, tagad viņi kaut kur tur kaut ko iegūst no tā vēst? Viennozīmīgi. Tas reitings arī tiek ņemts pēc komandas starta iepriekšējās sezonās, pēc tiem punktiem, cik viņi ir kopā gūši šajās Eiropas līmeņa sacensībās, un tur nu, Rīga nospēlē izcilu veiksmīgi. Skaidrs, ka šeit nāk jau izloze, kas ir savā ziņā veiksmes faktors, šeit nāk arī kaut kādas tur pretinieku piemērotība attiecīgās komandas spēles stilam, tā kā, nu, ar to jau futbols laikam ir interesants, ka tajās arī pirmajās kārtās nekad tāds simtprocentīgi nav zināms, kur no komandām nospēlēs. Jā, mēs vēl īsti nezinām, kas vēl tik tālu līdz vasarai, jā. Tieši tā. Arvī, tu arī tevi prasa, lai tu ar kaut kādu nokomentē vai futbola klubu Rīga? Tev nav futbola klubu Rīga? Nē, man nav nekas nav. Jā, man ir interesanti tas, ka Latvijas treneri virslīgā praktiski vienkārši vairs nav. Nav Latvijas treneri, jā, beigušies. Klausies, Kaspar, tas ir tava atbildības sfēra. Nu. Astoņi ārzemnieki, nu tad jau var ņemt arī ārzem treneris. Nu. Latviešu valoda nav dominējuša. Nu, kāda valoda iķērtuvēs komandām dominējuša? Krievi? Angļi? Kāda ir? Interesanti. Ja nav daudz latviešu treneru, tad mums ir jāskatās, kādā valodā šis treneris runā. Nu, es saku, tāpēc latviešu valoda futbola līgā ir izzudusi. Nē, labi, mēs uzmaz varam priecāties par to, nu, cik mums uzmaz tas čempionāts ar kaut kādu skaitu komandām. Redz, lai šiem tagad būs sešas, jā, A līgā. Nu, futbols krītās, basketbols ceļās, futbols krītās. Treneris, es domāju, ka nu, tā īstenībā ir diezgan nopietna tēma. Tas nav tā, ka mēs varam pasmieties un par to faktu, ka nav šo treneru un iet tālāk. Viennozīmīgi, ja mēs runājam, ka spēlētājiem ir jāsprauž augstu mērķi, jābrauc spēlēt Eiropā, tad es domāju, ka tieši tas pats būtu jādara arī treneriem. Treneru mērķim tomēr būtu jābūt spēlēt konkurētspējīgā čempionātā. Un es domāju, ka tur arī ir basketbola priekšrocība attiecībā pret futbolu, ka jums tie ir ļoti daudz treneri ar starptautisku pieredzi. Un tādi treneri, kur Eiropas līmenī kotējās. Šobrīd nu, šī te mēs varam dažādās statistikas ailēs stāstīt par milzīgo skaitu UEFA licences saņēmušo treneru, taču tā realitāte ir tāda, nav, ka nu, lielāko daļu klubu tomēr trenē ārzemes speciālisti un ārzemēs savukārt, nu, tikko Stepānos, ja nemaldos Maldivās noslēdz līgumu.
Domā. Jā, bet kas, ko tu saistīts? Mums nav talanta treneri vai, vai paši negrib, vai kā? Kā tur ir tā, tā? Es domāju, ka uz treneri attiecās ļoti daudz tā, tie paši kritērija kā uz spēlētāju. Trenerim ir jāpaplašina savus redzesloks, viņam ir jābrauc reāli strādāt uz ārzemēm, nevis viņam ir vienkārši jāmēģina piedalīties pēc iespējas vairāk kursos un iegūt pēc iespējas vairāk papīri, vairāk, vairāk šo te sertifikātu. Un, nu, viņam tu vairāk maksā par tiem sertifikātiem vai kā? Nu, tā ir viena no, viens no veidiem, kā aizstāvēt savu kvalifikāciju. Bet, kā es teicu, lai tu būtu konkurētspējīgs mūsdienu apstākļos, nu, tev ar vienkāršiem kursu apmeklēšanu nepietiek. Un treneris, nu, es saku, tā ir tad droši vien atsevišķas sarunas temats, jo tas ir visos sporta veidos. Jo treneris ir mums dabīgā ceļā līdz trenerim parasti aiziet attiecīgā sporta veida bijušais profesionāls, kuram vienkārši tā ir tāda vieglas lēmums, ko pieņemt, bet tu pats zini, Valdi, ka treneris tas ir jābūt aicinājumam. Nu, jāaicinājumam. Ne katrs var būt treneris. Nē, mums, domāju, piemēram, bija Zemļīnskis, aizgāja pa deputāti, ja, Saeimas. Tagad es dzirdēju, Pahars arī kaut kur gatavojās iet pa deputāti. Ja. Bet ir arī asistents izlasē. Un tu arī esi par deputātu Rīgas domas? Šobrīd nē. Nav, nav tā doma. Te pilsētā runā, ka tu esi jau tev pat saraksts numurs ir iedots. Ja. Viņš ir vien zemāks un zemāks tikai paliek. Tas ir labi, labi. Man, man tā atbilde patīk. Ja? Tu, tu krīt reitingā. Vai, vai, vai tu tagad jaunu partiju jau vācis priekš sevis? Jā, ko? Tā izskatās. Ok, viņš puslaiks iet uz beigām. 0-0 ir, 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 Manča, nu, ir Madridē, bet tagad Ronaldo City soda sitien. Ko tu domā par Ronaldo frizūru labāk, tu man varētu pateikt? Ot viņam, es, es neesmu frizūru baigais, teiksim, specs, ja, bet kaut kādu zīmi viņš dod. Ja. Kaut kādu zīmi. Bet nu, viņš tagad var, Samu, var iesist viņš. Ronaldo, es domāju, nu, ka var iesist no jebkuras pozīcijas, bet, bet šoreiz ne. Viņš uz sevīmi. Nu, ka mēs apceļam viņu frizūru. Ir pārsteigums, kad Rudolf Leon 1-0 pēc pirmā. Jā, viennozīmīgi. Kā es jau teicu, ņemot vērā viņa tā sastāva problēmas, tad es biju prognozējis tādu diezgan droši jūsu uzvaru. Bet, nu, kā redz... Bet to jau teica Arvīts. Nē, nu, tas, kad... Nu, bet pārsteigums jau pēc spēles tas šobrīd nav. Nu, bet viņa tāda spēle ļoti līdzīga. Momenti, es teiktu tā, Juventus, Juventus spēlē diezgan pavirši, jā, nu paši, jā, tā... viņi spēlē pavirši, pirmo puslaiku ir aizvadījuši, un es domāju, ar, ar cigaretes zobos arī tur būs ko teikt pārtraukumā. Nē, nē, bet viņi vienmēr, es, es ļoti sakoju viņiem sērijā, viņi pirmo puslaiku spēlē ļoti, otrā viņi vienmēr uzvar izcīni, tā es domāju, ka kāds koeficients ir, ka uz uzvaru viņiem, cik te varētu uzgrūst? Spēles bija aptuveni divi. Nu, tagad droši vien kaut kāds 4,5 varētu būt. Jā, nu, es domāju, ka tie, kas trakē, var uz Juventus uzvaru uzlikt. Tā kā... Šobrīd uz Juventus ir 6,75. Nu, jā, jau ir. Klausies, tev tāds jautājums ir... Man? Nu, tāds, es domāju, no Fantastic. Vai, Goršskungs, vai jūs redzat kādu iespēju kādreiz Latvijas komandai tik Čempionu līgā? Mums jau pirmkārt stadionu nav vispār, kur spēlēt. Čempionu līgā viņi spēlē jau no pašas pirmās kārtas. Jā, jāatzīst, ne, es domāju, ka kādā kārta, grupa turnīrā tikt. Nu, īpašniekiem tāda ambīcija ir. Ir, jā. Bet tevi taisnība. Tevi, tevi, tevi kāds moments viņš man šis tur, jā. Uz līnijas apstādināja. Nu, tu, tam... nu, būtu jau pat rāk, ja tev abi divi būtu taisnība. Kur tu atur labi strādā? Bet jā, savā ambīcijas Rīgas īpašniekiem ir visaugstākās. Es domāju, ka arvien grūtāk un grūtāk priekš mazu čempionātu komandām būs tikt grupu turnīrā. Tieši tāpēc tiek izdomāti jauni un jauni turnīri, ka ja no 21. Gada būs šī te konfederācija līga. Jā. Kas dos vairākas iespējas. Jā, ka tev principu, o, Ramos gandrīz iesies. Gandrīz iesies savās vārtās. Viņš jau ir tāds spečoks, kas var iesies gan abos vārtās. Nu, baigs moments, pasties. Bet šis ir ļoti nepatīkam. Centra aizsargam šādā burzmā bieži vien trāp, ka pa kāja. Pa kāja tu jau pats esi, ja, bijis... Es esmu, diemžēl, jā, es esmu, ir arī man tā gadījies karjerā, bet, ja mēs atceramies, pagājušajā nedēļa Liverpool ielaida līdzīgā manierē golu, ka arī bija burzma pie, pie vārtiem un, principā, bumba atlece pie, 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 pie... Jā, nu, Reāls, pirmais puslaiks beidzies, Reāls, Manchester City 0-0. Cik varēja izcelt, ja būtu uzlicis uz 0-0 pirmajā? Puslaikā? Jā.
Kas nu. Tāds iepriekš, tas bija viens no favorītu uzvaldējumu. Kad diva pusi vi? Kaut kas vairāk. Višķi vairāk, jau, ka jā. Tomēr neviens negaidīja, ka viņi nevarēs iesist. Jā, bet redz, sastāvs jau pateica priekšā. Kad nav uzbrukums uzlikts, tad spēle būs diezgan aizvērta. Nu, viņi nav atvērti. Nē, nu kādā gadījumā. Pilnīgi, es domāju, līdz pirmajai kļūdai. Un tad sāksies. Tā nē, neliekas? Tur jau tā, tur jau kļūdas jau... Tad... Nē, es domāju, līdz pirmam golam. Nē, nu skaties, nu šobrīd pieņemsim to, kad abas komandas varētu gūt vārķus 3-25. Nu, nav jau tā, kad iespēja nav. Nu, City ir bijušas labas iespējas, tam pašam Reālam bija iespējas. Un, bet šis ir tas mačs, kur arī nu, būs tev kaut kādas 60. 70. Minūte un stāvēs 0-0. Viņi vienkārši paliks komandas. Paliks super uzmanīgs tajā brīdī, un tas būs arī tas brīdis, kad bukmēkariem pašiem būs jāsaprot, nu, ka tu uzreiz var tā, nu, vārta līnija daudz straujāk mest lejā, jo es šobos, ka mēs redzēsim pie rezultātu 0-0 tādu atvērtāku futenu pēkšņi, ņemot vairāk, kad ir vēl otrais mačs. Nu, ir ļoti interesanti, jā, tās divas spēles viešu savas korekcijas, jo jā, tu... arī tev liktos, ka Reālam būtu jāiet uz priekšu un tomēr mājās bet jāuzvar, bet tajā pašā goal, laikā. Jā. Ielaist golu, tas uzreiz aiz divi ir, jā. Tas tajā pašā laikā tu saproti, ka pretinieks jau gaida to vienu tavu iespēju un šie spēlētāji jau iespējas nelaiž. Un vienmēr man, piemēram, prasīja par to, kāda atšķirība ir spēlēt čempionšipā vai premjerlīgā. Un tad kāda ir? Tā atšķirība ir, ka tu uztais vienu mazu kļūdu, vienalga, vai tā ir taktiski, vai tā ir... Un tur ir gols uzreiz, ja? Un tev ir uzreiz bīstams moments, un liela var arī gadīties gols. Mēs puslaikā apsolījām iziet to Manchester City, to visu stāstu, varbūt Kaspar apskaidro mums lūdzu, kad vispār ir tie UEFA noteikumi attiecībā, un ko vispār Manchester City pārkāpuši tā? Nu, tu kā... Amatpersona varbūt arī es bijis. Nu, man likās, ka mūsu kolēģi jau bija iesprogā. Nē, bet viņi nesašļūk, bet nu, tomēr mūsu skatītājiem bija... Tas, ko visu Manchester... saka, ka viņi kaut ko pārkāpuši, jā. Bet ko viņi pārkāpuši? Nē, Manchester City ir pārkāpuši UEFA noteiktos fair play noteikumus. Ir kaut financial viņa, fair play. Viņi ir salikt pa punktiem, jā? Un, nu... Financial fair play nozīmē to, ka tu drīksti tērēt tik, cik tu ieņem. Respektīvi, tu nedrīkst iet pāri. Tātad, ja tu 100 miljonus ieņem, tu 100 miljonus drīkst tērēt. Drīkst iztērēt ar niansi, ka tās investīcijas, kas iet klubu infrastruktūrā, sieviešu futbolā, jauniešu futbolā, un bija vēl viens faktors, kurš tās var iet pāri. Respektīvi, tu būvē stadionu, tu drīkst būvēt stadionu papildus tam, ko tu esi ieņēmis iepriekšējā gadā. Skaidrs, ka šie noteikumi no bagātajām komandām, nu, kuras nav tās pašas pacietīgākās, lai gaidītu kaut kādas panākumus ilgus gadus, viņiem gribas visu uzreiz, talentīgākos spēlētājus, labākos spēlētājus, tādēļ komandas kā Manchester City un Chelsea savulaik veids, kā viņi pirka spēlētājus, bija bagāti īpašnieki, kur ieguldīja savus privātos līdzekļus milzīgos apjomos, tādējādi varētu teikt, akcelerējot to klubu izaugsmi uz savu finanšu rēķinu. Tā rezultātā radās ļoti daudz klubi, kas gribēja dzīties šiem lielajiem klubiem pakaļ un sāka akli investēt arī naudu vienās divās sezonās, lai teiktu tā dzītos pakaļ sapnim, ka viņi varētu konkurēt ar šīm bagātajām komandām. Un tas noved pie tā, ka ļoti daudzas komandas Eiropā principā bijusi bankrotas liekšņi ar milzu parādiem, daudzos simtos miljonu, kuras bija tad arī pēc tam jāizpērk vai no pašiem faniem, iegādājušies šos klubus, kas bija Anglijā ļoti populāri, vai arī nu, vietējām pārvaldēm un tā tālāk. Un lai veicinātu šo klubu stabilitāti, lai šie klubi dzenoties pakaļ šim, sapnim nu, neapdraudētu savu pastāvēšanu. Un tādējādi mēs nezaudētu ļoti daudz vēsturiski lielus klubus Eiropā. Tik ievieš šis te financial fair play, kas nozīmē, ka katram klubam šajā pārejas periodā no, manuprāt, 2012. Gads tas bija, kad ievies pirmo reizi ievies viņu mazliet agrāk, bet šie pārejas noteikumi sāk darboties, manuprāt, 2012. Gadā, ka tev katru gadu bija jāsamazina izdevumi. Tu drīkstēji kaut kādu noteiktu summu, arī rēķinot kaut vai šo pašu spēlētāju vērtības amortizāciju ņemot vērā, tu varēji pāriet mazliet pāri, bet ar katru gadu šis te pāriešana pāri samazinājās.
Un tā noejot, principā, ka tev ir nu, tikpat cik ienākumi, tikpat cik ir sabalansēts budžets, respektīvi ir katrā komandā. Vi, atteiksim, viņš tiek iesniegts katru reizi UEFA? UEFA pārbauda. Kā viņi pārbauda? Atsūta savus vidi pārstāvus? Tur arī tur ir vēl viena vieta, kur ir iespējams manipulēt ar šiem rezultātiem, jo UEFA prasība ir, ka viņus pārbauda vietējie auditori. Katrā valstī pārbauda šo klubu vietējais auditors, kas arī ir atšķirīgi, kā tas ir, tiek darīts katrā valstī. Un tad mēs bieži vien redzam, ka klubs, kur tev liekas… Auditori jau var uzpirkt? Nu, es neapgalvotu uzreiz, ka var uzpirkt, bet katrā ziņā šī katrā valstī likumdošana ir savādāka. Katrā valstī nodokļu likums ir savādāks, jo, piemēram, ja tu var iztērēt Monako attiecīgu summu, tā summa kaut kādā pat Parīzē būs desmit reizi mazāk. Nē, nu jā, jāsaka, Parīzē būs lielāk. Nu jā, iztērēt mazāk. Jā, tā kā šeit ir ļoti daudz un dažādas nianses. Un tas, ko viņi Manchester... tā salikuši tos visu, arī ar visu tās likums, kas ir katrā valstī, viņi sagrupējuši tā, cik var tērēt. Kā tas, kā, kur ir tie noteikti, kur tā robeža? Tās ir pārbaudes. UEFA ir tiesības katrai komandai, kur piedalās Eiropas sacensībās, veikt pārbaudes un prasīt, lai viņi iesniedz attiecīgos dokumentus. Nu, tagad? Anglijas Manchester City gadījumā, un skaidrs, ka šie bagātie klubi, viņi nesēž rokas liepī salikušas, viņi meklē veidus, kā apiet, kā turpināt investēt komandās lielākus līdzekļus, nekā to var atļauties citas komandas, tādējādi iegūstot kaut kādu priekšrocību. Un galā tas, no kā mēs gribam iet projām, ir šī kaut kāda negodīgā konkurence vai negodīgi iegūtā priekšrocība. A kā? Tagad man interesē, tagad tā, vēl viens fakts. Nu, es sapratu, Rudolf, kad viens Džeks Hakers to kā viss tas notika? Ja? Nu jā, tur tas viens portugāļu čalis, Rui Pinto, šķiet tā viņa sauc, Ja 15. Gadā laikam tātad uzlauza City to datubāzi un nopludināja e-pastus ar tur dažādu veidu informāciju vācu laikrastam Bild šķiet. Un viņš tā kā viņš tā kā tāds amatieris vai viņš par to kādu viņš tas funkcijas? Nu, cik es saprotu, tad tas un tā viņa motivācija bija tāda, tā kā jā, nu lai nezinu, attīrīt to futbolu no tādas komercializācijas. Nu, es nezinu, tos viņa iemeslus ņemot vērā to, ka viņam tur draud nopietnas cietumsots. Daļa viss šī pasākuma. Tas ir skaidrs, jā. Jā, bet, nu jā, un lūk, un tad tur tajos e-pastos parādījās informācija, kas īti esot manipulējuši ar kaut kādu... Ar kaut kādiem datiem, jā? Jā, kaut kādu tur marketingu budžetiem šeit, vai kaut kas nomadzīgs. Šeit, jā, tas, ja drīkst bet iestarpināt... Bet, iedomies, hakers, ja tu esi, tad tas ir fakts. Ja tas sanāk tā, kur tad ir, ja ir auditors, viņi neko nē, bet kaut kāds hakers nopludina un pēc tam atiesi? Šobrīd uz šīs te nopludinātās informācijas rēķina, droši vien, ka tika veikt papildus auditu, un skaidrs. Tas, ko City bija it kā darījuši, ir tas, ka viņi bija mākslīgi palielinājuši sponsoru ieņēmumus. Un šie sponsoru ieņēmumi tika palielināti tādā veidā, ka principā... Manchester City īpašniekiem pietuvināts personas sāka pastiprināti sponsorēt Manchester City, it kā palielināt šo te sponsorēšanas vērtību pašam klubam. Un tas jautājums ir, vai tas patiesībā šī te sponsorēšanas vērtība ir palielinājusies, vai viņa gluži otrādi šis tiek mākslīgi uzpūst, lai tādā veidā injicēt lielākas finanšu līdzekļus, ko savukārt City, tad jau varētu tērēt uz spēlētāju algām, uz transfēriem un tādā veidā atkal iegūt. Skaidrs, tad viņi ir nofiksējuši pārkāpumu. Man interesē, kas būs tālāk. Un mēs varam sākt jaunu diskusiju, un es jūs bišķiņ izaicināšu uz to. Piemēram, tagad Parks ar šiem mēnu doši vien to paša dara, vēl kāds klubs vēl to dara. Kā jūs teicu, visi lielie klubi, jo nē, nu, jo tas šeit skaidrs, interpretācija. Tagad vienu paņems pie pakaļas, otru paņems, un kas briest? Tad būs Superlīga. Tad briest veči sanāks pietiek, klausies, dirsties te. Jā, davai taisam savu, un mēs paši izstrādāsim savus noteikumus. Nu, padiskutēsim. Arī jūs varat iesaistīties diskusijā. Ja, ja šis Manchester gadījums nav tā kā koronavīrus, ja, kas sāks izplatīties uz visu pusi. Ir tāda prognoze? Varētu būt? Nu, kas es domāju, ka koronavīrus varētu mums visiem sliktāks sāks atnest nekā Manchester City veidošana. Es tik tā jokāju, es domāju, nu, bet, ka viņš aiziet uz visām komandām. Bet kopumā scenāriju šeit ir ļoti daudz. Pirmais scenārijs ir tāds, ka šī apelācijas sūdzība tiek atceļ šo lēmumu un principā nekādas sankcijas nesako.
Tas ir iespējams, jo šobrīd tas, kā tiek vērtēts šis pārkāpums par sponsorēšanu, ir diskusija par to, vai tas pakalpojums vai tā sponsorēšanas pakete, ko ir iegādājies šis sponsors, vai viņi tiešām maksā to naudu. Un tas ir šis te strīdes objekts. Kā tu var izvērtēt, cik šī pakete maksā, kā man nav ne mazākās jausmas, un tas ir tāds ļoti izplūdes jēdziens. Tātad tāda iespēja arī ir. Ir iespēja, ka šis sots tiek mīkstināts, kas nozīmē, ka nu, viņi apmierina varbūt tās to finansu sodu, kas ir kaut 30 miljonu eiro, ja es nemaldos, bet atceļ šo te diskvalifikāciju Čempionu līgā un tādiem bagātiem īpašniekiem, kā Manchester City. Bet tad pēc kam bija vajadzīgs šitas lēmums? Nu, šis lēmums tas ir, bija kaut kādā, nu, šis lēmums bija vajadzīgs pirmkārt, lai rādītu, ka šie noteikumi ir radīti, lai viņus ievērot, lai kaut kādā veidā paceltu savu autoritāti, jo tur tomēr UEFA arī ir, nu, ja šāds te financial fair play likums tiek ieviests, tad viņiem ir jāpieskata, lai tas tiktu ievērots, jo skaidrs, ka arī vispārēja, nu, konkurence notiek ne tikai laukumā, bet arī valdes sēdēs un dažādās citās telpās. Tā arī sports ir milzīga politika un skaidrs, ka jebkurš cits klubs, kurš skatās uz Manchester City, pirmkārt viņš mazliet ir skaudīgs, jo nu, skaidrs, ir neierobežot līdzekļi, ko tērēt, kas pārējiem klubiem ierobežo to, ka viņi var viņus noķert un kaut kādā veidā konkurēt, un skaidrs, ka šī arī ir veids, ka šis arī ir veids, kā nu, varbūt tās nu, pataisīt šo dzīvi Manchester City netik saldu. Bet, ja mēs atgriežamies pie tava sākotnējā jautājuma, es domāju, ka nu, tas bija man īstenībā pirmā doma, kad es izdzirdēju, manuprāt, Valentīna dienā par šo lielisko Valentīna dienas dāvanu Manchester City, tad īstenībā pirmā mana doma bija tāda, ka UEFA tiešām riskē ar to, lai šie te bagātie īpašnieki beidzot sadotos rokā un lektu draudzīgi organizēt līdzīgu turnīru, kāds ir basketbolā. Jo šādas te runas notiek jau ļoti daudz gadus, un UEFA principā jau šobrīd ļoti daudz lēmumus pieņem ar domu, lai bagātie lielie klubi paliktu, lai viņi būtu arvien laimīgāki, un lai visi mazie, redz, tas iet kopā ar to jautājumu, ko tu saki par viens brauc ar Zaporožets un viens brauc ar Ferrari. Ja? Nu, viņi grib salikt Zaporožets ar Ferrari kopā. Nu, šis te financial fair play, ja mēs skatāmies no tāda biznesa viedokļa, tad droši vien, ka viņš šo te atstarpis ar bagātajiem un nabagajiem palielina. Nevis, palielina jo, principā, ja tev biznesā ir iespēja aizņemties naudu, investēt un centies noķert tos un varbūt tās spēlēt uz vienu laukumu, tad futbolā šī iespēja tiek liekt. Kas principā arī ir tāds ļoti diskutables jautājums. Bet, nu, jā, kā jūs teicu, UEFA jau, manuprāt, šis lēmums par šo trešo kausu, kas ir, manuprāt, tas pats Inter Toto kausu, kas jau tika likvidēts pirms kaut kāda laika, bet arī šis trešais kausu, principā, ir vienīgais veids, kā var vairāk naudu samaksāt mazu līgu čempioniem, lai viņi nepakotos par to, ka viņi nespēja iekļūt Čempionu līgā. Un te atkal ir tas tavs jautājums par to, vai Rīgas FC kādreiz spēlēs Čempionu līgas grupu turnīrā, bet viņam arvien grūtāk būs, jo šo garantēto vietu Čempionu līgas grupu turnīrā paliek arvien vairāk šiem te lielajiem čempionātiem, un mazajiem viņi paliek arvien mazāk. Taču mazajiem ir iespēja krist no viena čempionāta, no viena kausa uz otru, uz trešo, nopelnot par katru šo kritienu diezgan ievērojumu naudas summu, kas būs apmierinājums, bet es domāju īstermiņā, jo es nezinu, kā jums, bet nu, man tomēr gribas. Nu, man patīk to, ka ir es vienā no iepriekšējiem teicu, ka tas dzīšanās pakaļ sapnim, bet tas sapnis, ka ir kaut kāds tā mazā komanda, kas tiek Čempionu līgā. Tas visiem, tiešām, tas došiņi galvenais, kāpēc te vispār. Jā, jo redz, futbolā tā vājā komanda vēl var, basketbolā viņiem nav ko darīt, NBA vāja komanda, tur uzreiz pēdējā vieta. Šeit viņš tomēr ir, nu, pakomentēt katrs jūsu savu. Nē, nu kā, nu skaties, nu, piemēram, Čempionu līgā, nu, cik tie mazie klubi, teiksim, spēlē, nu, teiksim, Slavija varbūt ir, nu, mazākais, jā. Bet tā viņu tikšana Čempionu līgā un būšana Čempionu līgā būs izdarījusi vienu lietu. Solis starp viņiem un nākamo komandu Čehijā būs kļuvis, tas grāvs būs kļuvis vēl lielāks. Jā. Ja tur pirms tam varbūt tur kaut kādi varianti, tad tagad iespējams tas notiks tā, kad Slavija iegūs tādu stabilu. Mēs esam numur viens un tagad mauksim tālāk. Nu, tiksim nākamreiz iekšā Čempionu līgā, Eiropas līgā,
vēl lielāks tas grāvs. Un, un tas, uz to tas arī beigās aizies. Un, jo labāks tu esi, jo straujāk tu var kāpt. Un, tas arī būs tas arguments. Bet es piekritīšu tam, kad es, man liekas, uzreiz smējos, kad, tā, kad iznāca ziņa par City diskābeli, es Rihardam uzreiz teicu, nu, tad Valdis varēs izvērsties un runāt par savu superlīgu. Tā bija man pirmā štele, ko es uzreiz teicu, bet nē, labi, es vispār saku, UEFA vispār jūtu nav. Nu, kurš 14. Februārī vakarā izliek šitādu te ziņu? Nu, kur prāts, nu? Tur arī dzīvo kosmonauti kaut kādā. Nē, nu man, es jau stāstu ir Rihardu. Nu, man sākās ir... otrais puslaiks, bet Rudolf, es gribētu arī tavs domas dzirdēt attiecībā, vai vispār NBA būs futbola izpratnē Eiropā vai tomēr nebūs? Ja, nu, es domāju, tāda varbūtība noteikti pastāv, bet šķiet, ka nav arī vienotības pašu top klubu vadības vadītāju Kāds vidu. Kāds tieši? Nu, par superlīgas izvēli. Jā, nu, nu respektīvi nav. Nu, sajaukt savus līgas nacionālās. Tur tie argumenti var būt dažādi, bet, bet ir, teiksim, tā nav tur jā, vienots nostājs šajā jautājumā. Līdz ar to tas tā un cik komandas būtiski apgrūtina. Kādas komandas tas ir arī pēc kādiem kritērijiem, nu, droši vien ir skaidrs, ka tas... Kādiem noteikumiem. Finansiālās kādiem. Iespējas jā, jā. Un tam līdzīgi, bet, bet es domāju, tas... Tas ir ticams, bet, bet tas ir ticams variants, bet es domāju, tuvākajā nākotnē mēs neko tādu neredzēsim. Es atkal savukārt domāju, ka tas notiks. Es domāju, agrāk vai vēlāk tas notiks. Es nezinu, kas ir tuvā nākotnē, ko mums jā, vajadzētu. Jā, nu pasaka arguments, kāpēc notiks. Es domāju, ka šobrīd vienīgais, kāpēc tas bremzējās, ir Vācija, jo Vācijā nevienā klubā īpašnieks nevar savā īpašumā turēt vairāk kā 49% kluba akciju un tik līdz, ja kādreiz tas tiks atcelts, tad arī Vācu klubs izpirkst ārvalstu investoru un tad es domāju, ka šis te superlīgas... Tiks atcelts? Ir tāds es domāju, ka nē, zinot mums, to, ka tas ir tieši laikā, Vācu futbola varbūt tā lielākā pievienotā vērtība. Ka viņi... Vācu futbolam laba pārvaldība, tas ir viens no tādiem stūrakmeņiem, uz kuriem katrs klubs tiek būvēts. Un tāpēc, ka mēs arī šajā te visā financial fair play sāgā, kas Eiropā sākās, sāk analizēt, manuprāt, no kaut kāda 2010. Gada, tad, ja mēs skatāmies to līkni visās pārējās valstīs, šie mīnusi bija milzīgi simtos. Un tajā pašā laikā Vācijā, man liekas, visi klubi strādāja ar peļņu. Tā kā, nu, okay. Šī te superlīgas ieklausīsimies. Droši vien organizēšana ir šo Vācijas super, ne, bet lielo klubu ziņā. Ja es Bavārija redzētu, ka varētu piekrist šādam te tad projektam, aiziet, tad, ja? tad viss pārējais. Kuķis būs aizgājis. Nu, ļoti interesanti. Es gaidu. Es esmu liels piekritējis. Nu, skaties, nu, Leipzig būtu gatavi parakstīties, man liekas, jebkurā brīdī. Tur ir... Nu, tur ir baigā futbola mašīna uztaisīt pēdējās gadus. Nu, redziet, Leipzig arī ir viens, laikam, vienīgais klubs, kurš ir spējis izrauties no, principā, nu, nebija tāda kluba. Trešās līgas vai vispār ne no apakšas, no ceturtās līgas. Arī pieņemot kaut kādu šo savu klubu attīstības stratēģiju, kur viņi gadu laikā ir vākuši lielākos talantus par visu Eiropu savā Zaldzburgas akadēmijā. Nu, šobrīd viņi ģenerē uz spēlētāju pārdošanu tik liels līdzekļus, ka viņi arī ar visu šo te financial fair play un sponsoru naudu no Red Bull viņi ir spējīgi nu, pa solim. Nu, viņi būs ceturtajā finālā tūliņā, jo tas jau ir vispār nu, kosmos. Leipzigas komanda ir, varētu teikt, jaunās paaudzes futbola organizācijas vadīšana, kas būs ļoti interesanti, kādu viņi iespēju atstās arī uz visām šīm vēsturiskajām komandām, jo principā, kā ir šis Red Bull brands attīstījies gadu laikā, tāpatās mēs varam novērot arī šo te, neatceros gan viņa uzvārdu, Red Bull īpašnieku, bet arī visu šo viņa futbola organizāciju attīstību. Viņš ir principā neno 4. līgas klubu izveidojis vienu no labākajiem klubiem Vācijā ar fanu bāzi. Mēs jau te pirms raidījuma nu, paskatāmies 2-2, ja? Manchester uzbruk. Nu, pirmā tāda liela... Kaut kas ir Rudolf pamainījies sastāvos vai spēlē? Nē, nu kā, nu, nekas būtiski nav mainījies.
sastāv tie paši katrā ziņā. Nu. Nekas nav un arī taktiski, bet mēs redzam pirmais tāds reāli tāds tīrs nu, nosacīti. Nu, Madrid iekritas pret Iekrit, jā, pirmo reizi kaut kā tā. Uz, un tas ir tas, ko, ko Kaspars teica, kad, kad viens nu, tā kā spēlē Bairns ar Real, tad viens moments un gols, te arī tas pats varēja būt. Jā. Tā kā Manchester diezgan pragmātiski futbolu Guardiola rāda, tas ir ļoti interesanti. Es domāju, ko tas beigsies, bet te man ļoti interesanti jautājumi uz tev viens. Es arī nevarētu atbildēt, kuram ir stiprākais sitiens un vai viņu vispār mēra. Savulaik bija dzirdējis, ka Ronaldam Kūmanam, jā. Bet tas bija senos laikos. Šobrīd... Roberto Carlos. Šobrīd sportā, man liekas, izmērīt var visu. Nē, es pilnīgi. Saprotu, bet, piemēram, hokejā tur ir viņiem, viņi mēr, viņiem ir tais all-staros tur... Nu, futbolā nav all-star, līdz ar to, no tāpēc... Nu, bija kaut kādu rekordu šeit uzstādīja Lukas Podolskis kādus 8 gadus atpakaļ Arsenālā spēlējot. Tur bija, nu, konkrēts spēles epizode, ka viņš izdarīja sitienu. Nu, viņam bija arī, jā, ļoti spēcīgs sitiens. Bet tur, jā... Futbolā, man liekas, tā speciāli tieši, kas, nu, vismaz manā, manas profesionālās karjeras laikā nevienreiz nav bijis tests uz... uz nezinu tādu, nav, jā? Jā, nav. A tas, tas jau nav svarīgi, galvenais, cik precīzi, jā. Vēl interesants ir jautājums, ko es gribēju uzdot attiecībā par, par vai Kaspars skatījās kādu Tober spēli jaunā Polijas kluba sastāvā? Es skatījos moments no šīm te pārbaudes spēlēm, kuras viņš īs pēc kas, savas kāds viņš ir tips spēlētājs? Kā tu redzi viņu? Viņš ir kaut kāds nākošais, kas varētu Bundesliga arī spēlēt vai, vai kaut pēc kāds? Savas spēles stila viennozīmīgi, jo viņš ļoti komfortabli jūtās fiziska futbola, fiziska, spēlēt fizisku futbolu, kas dar tādai Vācijas droši vien un Anglijas līgai un nevelta Polija, jo Polija arī mēs esam, es domāju, ka arī iepriekš ievērojuši, ka Polija ir tas tāds tramplīns uz Vāciju, ko ļoti labi izmantoja tas pats Arķoms Rodžers, un es domāju, ka arī Toberam ir, diezgan liels iespējas. Viņam ir, ir, protams, ka lietas, kas viņam ir jāuzlabo, un es zinu, ka, piemēram, arī Slaviša izlases treneris bijušais, ļoti daudz ar viņu runāja par to, ka viņam ir kaut kādas lietas, kuras tīri jāstrādā individuāli pašam piekš sevis un savu ķermeņu nostiprināšanas, lai viņš spētu izvairīties no traumām un spētu izturēt to slodzi un tās fiziskās prasības, kas jau ir augstāka līmeņa čempionātam. Bet čals ir ar galvu, kā mēs sakam. Nu, tas ir redz futbolā galva, tas ir daudz. Un, ne spēlē galva, ne sita galva, bet spēlē galva. Katrā ziņā pārējot arī uz Polijas čempionātu, viņam ir šī skatuves, kuras jau, nu, šis ir atkarīgs arī lielā mērā no viņa paša, vai viņš šo izmanto. Tā kā tu redzi viņā nākotni kaut kādi, ja? Bet mūsu no. Bairna vecis arī ir pazudis jaunais talants. Viņš ir pārgājis uz Šveices čempionātu. Jā, jā, bet, nu, principā, zin kā... Pirmajā mačā tagad viņš viņam tas traumatisms ir tāds, tā kā viņam tā šobrīd ir firmas zīme. Viņš vairāk ir traumēts nekā spēlē pēc būtības. Nu, līdz šim tā ir bijis. Es, starp citu, nesen runāju ar viņu tēvu pa telefonu, arī tieši interesējoties, kā viņam iet, apsveicot viņu ar šo pārēju. Es tomēr uzskatu, ka tas ka ir pareizs solis. Tas ir pareizs solis, ja? Ka viņš ir nonācis soli tuvāk, lai regulāri spēlētu, un es domāju, ka šī regulāra spēlēšana arī būs tas, kas viņam ļaus veikt šo te nākamo soli un, un jau pieteikt sevi tādā regulārā pieaugušo futbolā. Ok, mums, mēs nevaram aiziet garām, te arī puslaikā rādīja jaunā Norvēģa brīnums, ja Holands, kurš es, kad viņi ieraudzīja, ka viņš sāk spēlēt Zalburgā un sit iekšā, es domāju, kāpēc neviens normāls klubs viņu nepērk? Un tagad, kā Zibens radās no kurienes, viņš uzreiz parakst Dortmund, Rudolf, tu var pakomentēt, kāpēc ne Barcelona, kāpēc ne Reāls, tagad visi interesējās par viņu, kāpēc Dortmund un diezgan maz samaksāja 20 miljonus. Jā, tas ir droši vien tas būtiskākais šī pārējā. Viņam tagad ir 200 jādod vismaz. Tieši tā, cik salīdzinoši zem, tā summa tika samaksāta, ņemot vērā tās mūsdienu naudas apjomas futbolā.
Bet, nu jā, super talentīgs spēlētājs. Bet to varēja uzreiz redzēt, ka viņš ir jauns. Viņam, tu zini, ka viņš 5 gados bija, viņam pieder pasaules rekords tālēkšanā. Ja? Nē, to es nebiju dzirdējis. Nu, nē, nu tas, ka viņš ir iedzimt gēni. Viņš ir ļoti atlētisks. Jā, jā un tas nozīmē, nu, ka viņš var redzēt futbolā, ka viņš visus moments iet ar spēku. Un viņš rautos, kāds viņš tos golds ir tiekšā tieši ar savam fiziskajam. Tādām iepšu. Kā tu redzi viņu nākotni? Nu, viņš vēl darbūt, kā noturēsies? Varbūt ņemot vērā to viņa atlētismu un tādus fiziskos parametrus. Tā, manuprāt, cena tādu uzbrucēju tādā līmenī nav bijuši. Tad varbūt varētu salīdzināt ar Gabrielu Batistūtu. Varbūt viņam līgumā ir rakstīts, ka būs nākušais transfers. Tad varbūt tiks varbūt arī procentuāli. Iespējams, līgumā jau bija ierakstīts, kad iespējams līgumā jau bija ierakstīts, kad viņi, nu, ja kāds dod 20 miljonus, tad viss, nu, spēlētājs var doties. Viņam bija izpirkšanas summa, ja nemaldos 21 miljonus. Tev tagad var visu izpirkt, kas grib viņu. Jā, bet nē, tagad jau viņam noteikti šī summa ir lielāka, šī summa, par kuru viņš pārgāja. Nu, cik tagad? 150 stabili? Transfer marketing. Ja tur kādiem lohiem maksā 150-200, nu viņš ir šobrīd. Nē, nu kā, nu, pēc transfer market datiem, nu, tas tā kā viņa vērtība tiek šobrīd norādīta 60 Zinot, miljonu. Kas ir viņa aģents? Kas ir viņa pārliecināts, ka viņam jau ir, kas ir viņa aģents? Klubs stāv rindā, kas ir viņa aģents? Nopirkt par miljonu. Tas pats aģents, kas ir lielākai daļai lielo futbolistas Raiola. Raiola? Mino Raiola, jā. Jā, kurš ir ietekmīgākais. Tad tur būs 300 miljoni, es domāju, būs drīz. Tā kā un principā... Bet kas tas par dīlu vispār? 20 miljoni ir kaut kāds insaids dzirdēts? 20 miljoni, tas ir, tā ir politika, kādu piekopja šīta Zalcburgas komanda, jo Zalcburgas komandā visiem spēlētājiem, tas ir tieši iemesls, kāpēc Liverpool nopirka šo te Japānas izlases spēlētāju pa 7,7 miljoni. Viņam arī šāda summa bija kontraktā, un tas ir tā transfera politika, kādu piekopja Zalcburgas. Nu, Manchester ir tuvāk golam kā Reāls, ja? Tā šobrīd izstās. Jā, bet kāpēc viņš nepārgāja uz Manchester United, jo Manchester United, ja nemaldos, bija gatavi maksāt krietni lielāku summu. Jā, o, tas arī. Taču viņi atteicās maksāt summu futbolistu tēvam un aģentam. Tagad kožu pirkstos? Haaland tēvs ir arī ļoti īstenībā atzīstams futbolists Anglijā spēlē Leeds United. Tā kā viņam, kas dos padomus vai kas pamācīs, kā spēlēt. Jā, tie tēva māc, kur visur necējuši tēvi. Es zinu, ka NBA tur visi tur, kā saka, tikai vien runā, kad tur, teiksim, transferā piedalās nevis general managers, bet nosacīt lielās zvaigznes tēvs. Nu, cikam, vai, tur patēvi, vai vēl visādi varianti, tā kā mēs redzam. Tur jau jāskatās arī no tā, nu, kādā klubā, no kādā līgā tu nonāci vai vēl kaut ko. Nu, un, izvērtējot, piemēram, United arī tas spēles stils, nu, vai viņš ir piemērots priekš viņa, jā. Nu, Vācijas futbols ir tāds... Priekš viņa, nu, es domāju, tieši labs tas. Nu, tieši. Viņš ir ļoti atklāts, nu, tur klub, nu, spēlē, nu, tāpēc arī viņam ir iespēja izcelties ar gūtajiem vārtiem regulāri, jo, nu, tur iespējas būs. Ok, jā. Tad paprognozēsim, kad viņš aizies un kur viņš aizies? Nu, nospēlēs viņš Dortmundā sezonu. Es domāju, ok, bet kurš viņš aizies? Es zinu, ka Reāls ir no Mbappé pārcēlies jau uz Holandi, jau tad tāds baumas, ja, nu, varbūt... Nu, Reāls jau var dabūt savu, no, tad Reāls, ja viņi ņems Holandu, viņi var taisīt savu Norvēģu. Nu, jā, brigādu. Jā, Odegaards. Es domāju, ka viņš vēl vienu sezonu aizvadīs Dortmundā, es domāju, cik viņam ir līgums ir tik ilgu laiku? Ir kaut kāda informācija? Tam vispār nav nozīmes. Nav nozīmes. Viņa gadījumā tam nav nozīmes, bet es domāju, ka pastāv arī iespēja, ka viņš ļoti apdomīgi ir tieši aizgājis uz Dortmundu, jo Dortmundu tomēr ir, nu, tā slava Dortmundai ir ņemt talentīgas jaunas spēlētājas un attīstīt viņus par pirmā kaluma zvaigznēm. Un varbūt, ka tāds arī bijis šis, ka tas Dortmund ir kā starposms ceļā uz kādu no tiem superklubiem. Es nesen pat redzēju kaut kādu Instagramā vai kuru postu par, nu, Dortmundu. Mēs nepērkam zbaigas, mēs viņus veidojam. Jā, un paši tā Dortmunds filozofija, jo es arī savu to sporta managementu studējot, mums viens no šiem te moduļiem bija tieši Dortmundē. Un, nu, vispār tā pati filozofija, kāda šis klubs piekop, nu, viņi ir fantastiski, jo viņiem vispār ir, pirmkārt, ir galvenais, kas notiek uz lauku un aplaukumu. Ieejot ģērbtuvēs, tur principā ir divas nagliņas uzkarināt drēbes, jo tas, kas attiecās uz spēlētājiem, spēlētāji, jūs esat šeit, lai izklādētu tos, kas ir tur ārā.
un viņam visi noteikumi, visa kluba marketinga stratēģija, filozofija ir būvēta tieši ap šo te fanu kultūru. Ap līdzi jušanu, piemēram... Nu, viena kļūda apskatīja. Ko, viena, nē, bet tur pilnīgi kļūda bija, nu, piespēlē vienkārši kļūdījās. Un Real Madrid 1-0, ļoti labi. Favorīti šodien bukmēkeri, kas uzlika uz favorītiem, ir tagad visa situācija pamainījusies. Jā, bet tur jau, es domāju, tagad sāksies futbols tikai. Man tā, manuprāt, es domāju, ka... Arī nav zvanīts, pie 1-0 vai City tagad ir baigi jāskan kaut kur apmainiek, viņi ne 1-0, ļoti labi. Interesanti. Vēl viena tēma, ko mēs varētu izrunāties, ko arī hakeri uzlauz, un arī varētu, ka Barcelonas konta uzlauz, ka Neymars būšot jau ir viss sarunāts. Un Messi pat nokomentēja, viņš ir ļoti labi, ka Neymars būs atpakaļ. Nu, Rodolf, tu zini kaut ko vairāk? Nu, tas jau ir tas, ko viņi gribēja panākt šī sezonas sākumā. Nu, to mēs visi zinām, bet nu, tas, kas tur notika, mēs visi ļoti labi redzam, kas tur notika. Ja? Nu, viņi uz to projām virzās un visticamāk, jā, tas tā arī notiks. Kad, bet jā, jau ir tur uzlaust kontu, kurā jau ir kā viss tās norunas jau ir. Pēc tas, nu, futbolā jau kā ir. Nu, ja spēlētājs grib, un viņš izdara spiedienu, nu, beigās, nu, tā tas ir bijis. Nu, pagaidām mēs neesam redzējuši, ka kāds klubs ir spējis piespiest kādu zvaigzni palikt pie sevis. Jo viņš tiešām ļoti grib uz kādu klubu doties projām. Nu jā, futbolā tas nav basketbols. Nu, īstenībā šis ir ļoti interesants punkts, un tev ir absolūta taisnība. Jo, ja mēs tā analizētu tīri pēc tā paša, tas var aizņemt ilgāk vai mazāk mazliet to laiku, bet tieši tā, ja spēlētājs grib iet, viņš tiks projām. Un tāpat mēs runājam par Superlīgu. Ja par šādu Superlīgu runā, tad visdrīzāk tas spiediens palielināsies, un tad tas būs jautājums tikai uz kādiem noteikumiem šī Superlīga tiek radīta. Vai tie ir noteikumi izdevīgāk klubiem, vai tie ir noteikumi, kas ir izdevīgi arī UEFA, un vai tie ir noteikumi, kas ir izdevīgi arī faniem. Šobrīd liela diskusija Eiropas futbolā ir vienīgā lieta, ko nacionālo izlašu sakarā nav vēl pārdevuši, kas ir sponsors uz vēderu. Šobrīd bagātās lielās izlases cīnās par to, lai šis sponsors no nākamajām kvalifikācijām būtu uz vēderu. Es arī neticu, ka piemēram, kāds sentimenta dēļ, laikā, kad mēs principā pārdodam visu, ka mēs spēsim noturēt to, ka izlases formas paliks bez šī sponsora uz vēderu. Tā kā es domāju, ka tas ir tikai jautājums, uz kādiem noteikumiem tas notiks. Tieši tāpatās arī pa spēlētāju pārējām. Tas ir tikai jautājums, uz kādiem noteikumiem šis spēlētājs aizies uz attiecīgo komandu. Pa Neymāru mēs klausāmies to jau ļoti ilgi. Ilgi jau ir. Tikai nav saprotams, kāpēc viņš tur aizgāja. Tā es arī ne... Es to galveno domu beigās arī nesapratu. Un es nesapratu Ronaldo aiziešanu un Neymāru aiziešanu. Nu, ko tu vārds nesapratu? Nu, kas viņiem traucēja abiem? Es domāju, ka abiem diviem gribējās būt... Vienā datumā ir dzimuši 5. februārī. Nu, varbūt tā, tāpēc viņiem vajadzēja pamainīt. Nē, nu, zikā, Ronaldo jau bija bijis reālā pietiekami ilgi. Viņš bija uzvarējis visu, ko var uzvarēt. Nu, tur jau no tā viedokļa... Nu, viņš būtu viss rekords pārsīt sešo. Šaizējot to, zin, tomēr viņš tagad cit mazāk un La līga, vieglāka līga nekā, nu, priekš uzbrucēja. Mēs jau nezinām, kādas šīs sarunas bija. Varbūt viņam piedāvāja kaut ko, kaut kas kāds viņam... Kaut kāds kapēks piedāvāja, jā. Nu, kapēks diez vai, bet... Nē, es domāju, nu, priekš viņa kapēks. Bet es domāju, pat ne īsti kapēkās ir jēga. Es domāju, ka drīzāk jau kaut kāda tur viņa izaugsme vai viņa loma vispār tajā organizācijā. Un Juventus nāca ar piedāvājumu, kas apmierināja viņu daudz vairāk. Savulaik Beckhams aizgāja uz Ameriku, jo viņam pašam savu klubu tagad Miami, kur viņš gatavs mēģina dabūt visu pēc kārtas. Tieši tā, un varbūt, ka Ronaldo arī šis te, uz ko viņš ir parakstījies, ietver daudz vairāk nekā šobrīd plašākajai publikai ir zināms. Un Neymars, man jautājums ir, kāpēc Barcelonai vajadzīgs tas Neymars, jo šobrīd nu, viņiem, liekas, Neymars... Ne, bet viņiem ir problēmas, Messi jau paliek vecāks. Tad līdz Neymar to, šobrīd ir ne, bet tur bija, ka viņi visi trīs spēlēja. Nesī bija uz ilgu laiku ārā, viņi visi mačs vinnēja. Tāpēc, ka bija Neymars ar Suarešu spēle. Nē, iet runa par to, ka nav tāds, kas veido to spēli, kā Messi ir Neymars. Vairāk nav tāda. Un tiklīdz viņš tur nav tāds, tas futbols Barcelonā vispār pazūda. Nu, man Neymars pēdējā gada laikā ir kļūst par tādu kreklu pārdodamo mašīnu, man liekas. Un Dievs dod, lai viņš spēja atgūt un realizēt 100% to talantu, ko viņam Dievs ir devis.
Nu, bet Grizmans tomēr neatbilst tam standartam. Ja? Nu, viņš ir labs spēlētājs, bet viņš nav veidojušies. Valde nav jau tik vienkārši. Ir jāpielāgojas jaunai komandai. Viens ir tas tavs sapnis. Jā, bet ir tas talants, ka tu dabū bumu, tu apspēlē, atdod piespēles, veidot tos uzbrukumus. Grizmans jau tādā ziņā ir komandas spēlētājs vairāk. Viņš... Nu, nu zini kā, Grizmans cik gadus ir nospēlējis Atletico, kur, jā, viss, ir, kur viss ir iesitām vienu golu un nākam atpakaļ un... Un turam rezultāti, jā, un tā ir tā loma bijusi, un ej un pielāgojies, kamēr Barcelonā ir nedaudz savādāk, un viņš pats gribēja uz Barcelonu, viņš rāvās uz turienu. Nē, nu, arī. Tas jau saka, spēlētājiem ir sapnis, snapnis spēlēt vienā vai otrā komandā, bet pēc tam jau skaidrs, ka tā realitāte no sapņa mazliet var atšķirties un pilnīgi iespējams, jo daudz spēlētāji aiziet uz Barcelonu Coutinho. Tu domāt, ka piemērotāk spēlētāji Barcelonai kā Coutinho tu nevar atrast. Bet viņš tur pilnīgi neierakstījās. Un arī Bavārijā viņš neierakstās. Ja, sākumā viņš labi spēlē un pēc tam bija... Nu... Šobrīd jau iet runas, ka viņš varētu atgriezties manā mīļajā Liverpoolā. Jā, apakaļ. Jā, arī pārēķinājās ar savu. Nu, zikā, zālē vienmēr ir zaļāk citur. Bet ko mēs redzējām, Manchesterē bija tiešām nu, tāds vairāk momenti, it kā tuvāk golam, reāls iesit un futbols viss pamainās. Ja? Cik tas futbols ir tādā ziņā? Zini, basketbolā tas, tā grūtāk ir. Futbolā ja? Ļoti daudz redzēt, ir tīpaši, nu, ko es novērojos arī Čempionu līgā. Tas ir vien vārti, un tā komanda, kas ir vadībā baigi, atnāk atpakaļ uzreiz. Un bet tas arī bija... Arī vakar Napoli pret Barcelonu. Sākumā Napoli. Jā, Napoli tā kā spēlē tā līdzīgi. Viss normāli iesit vārds, tad pēc tam jau atkāpās atpakaļ ar domu tādu, ka nu tik būs, nu tik turēsim rezultātu. Ielaid un atkal, tad viņi atkal aizgāja tālāk uzbrukumā. Jā, nu vienkārši var domāt, ka varbūt nepietika laika un tā, bet... Bet, nu, tas tāds, kad, nu, čeļi vienkārši var kapāties, nu, visu spēli nevis domāt par to, mums šis rezultāts apmierina, jā, nu. Reāli teorētiski arī šis rezultāts varētu apmierināt, bet, nu, vai okay, kāda vēl varētu būt, Artur, nezinu, Artur Rudolf, kāda vēl varētu būt tāda lielāko zvaigžņu pārēju uz kādu klubu? Ko vēl runā tagad pasaulē? Kas vēl tāds būtu? Nu, pirms smagās traumas, tad Nikolo Zaniolo, kurš ir viens no talentīgākajiem jaunajiem itāļu futbolistiem, par viņu tur bija nu, baumas zināt, ka viņš varētu Anglijā spēlēt vienā no top klubiem, bet tā kā viņš ir sarāvs krustiskās saites, visticamāk arī nespēlēs Eiropas čempionātā, tur tas iespējams daudz ko mainīs. Bet nu, cits pārējais potenciālās, tas jau tuvāk vasarai, teiksim tā, par to sāks vairāk runāt. Bet nav tā, nu... Piemēram, tā kā Neymars tur, ja, teiksim, tās runas jau... Ja. Nē, nu Pogba tā situācija vismaz kādu laiku nu, tas vispār tur ir, es, visi tie vecie Anglijas veterāni, kas ir Manchesteris, viņi labākas suni, ka viņam jā, nekā patriotismas tā. Nav un ka viņš tikai tur visu laiku tur kolektīvu visu laiku iespaida un tur Manchesterā. A, ko Guardiola darīs tagad? Mēs skatāmies, nu labi, viņš zaudēs, kas... Viņš saka, ka viņš palikšot. Spēlēs otrā līgā, tu tam tici? Nu, es nezinu, godīgi sakot. Nu, tas ir iespējams, bet... Cik viņam vispār maksā? Kāds viņam ir kontrakts? To neviens nezinu. Nu, nē, tikko kaut kad nesen bija, ka Simeone ir pārliecinoši labāk apmaksātais treneris vispār. Bet Atletico tik daudz naudas parādījusies? Nu, bet... Simeone, vai tas Simeone ir, Simeone ir Atletico. Bet viņš jau to, jā, bet Simeone viņš jau to Atletico ir uztaisījis, ja nu, tā tieši godina. Tā, nu Simeone ir Atletico, un tas arī iespējams tieši tāpēc. Viņa tā alga bija, mazliet, tā kā otrajai un trešajai vietai kopā ņemta, jā, tā kā... Tur, man liekas, nebija tas jaunais Klopa līgums, es nezinu, cik viņam bija, bet nu gan jau karī, es domāju, pat tu viņam nebija. Nē, nu, tas jau kā... Jā, kad vienmēr, man ir tie jautājumi, kad vienreiz nāks Latvijas futbola cilvēks? Kad tas pienāks laiks, tā kā, piemēram, tā kā tu teici, Skotijā jau desmitos aliņi jau pļumpē, lai varētu kā, pabļaut. Nu, kad? Vai vispār nekad? Vai vispār nekad? Nē, nu kā, jā, pagājušā gada nu, Rīga FC sasniegumi Eirokausos pierādīja to, ka ir
pie attiecīgiem apstākļiem ar cilvēku. Bet tas ir Latvijas, tā ir Latvijas realitāte. Basketbola arī. Neviens nenāk uz kaut ko uz izlasti pilzāli pienāk. Nu arī, jā, arī. Jā, mums ir tā. Zini, kādreiz arī, kad VF laikā nu, bija tās maz biļetes, ja, tad tās pirmās rindas izpirka, kas tur gaļas cirtēja, veikala tur direktori tāda, zini. Nu, tā bija, nu, tas bija trends, kad visi nāca neskatoties, kāds tas rezultāts būs. Ja. Tagad nāk tikai tad, kad ir rezultāts. Jā, vat labi spēlē un iet. Mums tagad skatītāji izvēlās, nevis tā, ka ir fans, vat tā kā iet uz Skotiju, tur vienalga, kā tas futbola spēle visiem patīk. Jā, bet būsim reāli, tur mums tās futbola tradīcijas, nu arī attiecīgi arī hokejā un basketbolā tas pats, tur nesniedz tālāk par 30 gadiem un visbiežāk arī tie klubi vai nu izzūd, vai kaut kā tiek mainīts brands un cits klubs rodas tā kluba vietā un Nav to tradīciju, nav tās pārmantojamības, un līdz ar to es domāju, ka tur diezgan ilgam laikam ir jāpaiet, lai izveidotos kaut kas līdzīgs kā Rietuma Eiropā, kaut vai kā Centrāla Eiropā. Vai, jā, tiksim, kas, Polija. Kas mums ir vecākie klubi? FK Ventspils šit. Nu jā, nu, jā. Bet arī, nu, zin kā, nu, uz spēlēm jau lokāla patriotismā tas jau viss iet. Mēs jau vairāk domājam, kāpēc Rīgā nenāk. Rīgā tev ir miljonas lietas, ko darīt teorētiski. Kas, piemēram? Nu, bet tu... Feniks zāles apmeklēt? ko darīt? Jā, nu, teātriem nu, iet. Nu, divas galējības nu, tev ir. Nu, bet pagaidi, nu, tieši tā nu, teātris. Pasties, piemēram, tas pats Rīgas jaunā teātra repertuārs. Tu biļetes nevar uz vasarā uz izrādi nopirkt šobrīd. Bet tā ir tradīcija. Kāpēc nav tradīcija nākt, piemēram, uz kaut kādām sporta spēlēm? Ja? Tāpēc, bet, ka tavs klubs nav vienkārši, viņš pastāv 5 gadus. Ja? Kāda tur var būt tradīcija? Man, jā, RFS, tur viņi iesaista to bērnus tur, un tamlīdzīgi, un sporta skolas tur vecākus, un to viss nāk. Ja? Bija klubs, kuram bija tradīcijas, tas bija tā kā skončiks, jā, bet tas arī ir pazuda, nu, un... Reāli pārņem iniciatīvi, jā, izstāst, ka... Nu, šobrīd... Es domāju, ka tūliņ kaut kāds maiņas sekos. Bet Sterlings jau sēja bučus, un... Nē, es domāju, jā. Ka Gueru viņi laidīs ārā, bet, nu, viņi negrib arī 2-0 dabūt vai 3-0 iekšā, jā. Ok, labi. Tā... Paturpinot par to skatītāju nākšanu uz stadioniem, es domāju, tā ir visos sporta veidos problēma, ka mums nenāk uz vietējiem čempionātiem pietiekam daudz skatītāju. Bet nu, skatītāju piesaisti ir jāstrādā. Tas tiešām ir, nu, jo skatītājs, patērētājs kļūst arvien prasīgāks. Kā jau teicu, ir daudz opcijas, ko darīt, ir sporta veidi, no kuriem izvēlēties. Un otrs ir, protams, tas, ko jau minēju, ka nav šī te kaut kāda vēsturiskā sekotība, ka tu vari izvilkt savu vecos kontos kreklu un nākt atbalstīt viņu pēc 20 gadiem. Tāda kluba šobrīd nav, gan jau ka atkal kādreiz parādīsies, kāds viņu reanimēs, tāpat kā mēs reanimējam. Bet uz konto jau nenāc. Uz konto nāc, tāpat nenāc. Bija uz Čempionu līgas, tiem kvalifikācijas mačiem bija pilni stadions, es atceros, tur nebija kur vieta. Nebija Barcelona, kas tik tur nebrauc, jā? Es tieši nesen atradu bildi, kur es ar to Dela Peñas nofotografējies ķēzarmēšanās bāzē. Tāda laika bija, jā, futbolā mums. Jā. Mums bija īstie futbola laika tagad, jā, nu labi, ok, tas tā. Vēl viena lieta, ko es gribēju izrunāt, teiksim, varbūt arī Kaspar var vairāk nokomentēt. Tas, kas notiek Barcelonas prezidenta nākušās vēlēšanas, viss tās Bertomeu gājieni, teiksim, samaksāt kaut kādai PR kompānijai, kura taistos postus pret spēlētājiem vispār. Kas tas tāds ir vispār? Tas Bertomeu, ja tas ir tā, saka, ir pierādījumi, viņš vispār galvu draudzējās vai ne? Viņu tiešām tas viņa amats tik svarīgs nekā viss tas kluba imidžs. Tu esi dzirdējis par to? Katrai droši vien pirmsezonā ir kaut kāda sava stratēģija, acīm redzot šie te cilvēki, kas viņam ir ieteikuši kaut ko tādu darīt, ja tas tā tiešām ir, tad tā arī ir kaut kāda stratēģija, kur ir vērsta uz kaut kādu mērķi. Saviem futbolistiem. Es saprotu, tu var pret Reālu, pret visiem, bet taisīt kaut kādu kampaņu pret spēlētājiem, ka tie tādi un tas baigi labais ir tas prezidents. Lai viņš vinnētu. Nu, tas ir kaut kāds vispār sviests. Es domāju, ka tā ir ļoti tāda, nu, manuprāt, no malas tīri skatoties, tā ir tāda cīņa, ko ļoti grūti ir uzvarēt viņam pašam un acīm redzot. Bet es domāju, ka jebkura darbība ir sevišķi, nu, tik šķietami
nepārdomāt, īstenībā ļoti pārdomāt un kaut, uz bet kaut ko vērst. Bet tagad noslēpt neko nevar, man liekas, arī, nu, ja kaut ko. Jā, uzradīsies kāds hakers, kurš atkal uzlaudzīs. Nu, pa to jau ir runa. Man liekas, ka tur arī hakers bija. Arī. Bet, nu, jā, mūsdienās arī futbols, un to es esmu pieredzējis diezgan tuvu esot, ir iegrims tādās politiskās cīņās kā ar kādām pat dažs labs politiskais režīms nevar lepoties. Es domāju, ka futbols tā ir nauda un politika, ja, lielākoties. Tā ir, jā, mūsdienās tā ir pārvērtusies, kas, protams, ja tas nes labumu pašam sporta veidam ir pieņemami, bet ja tā kļūst tikai par kaut kādu savu personīgu ambīciju realizēšanu, tad, protams, tas ir skumji. Nu, kamēr jābūs viens pa 0, 75. Minūtes iet, un nu, Juventusam jāsaka kaut kāds gols iesist, ja nē, tā būs baigā problēma. 1-0, man liekas, tas ir ļoti labs rezultāts. Nē, nu, protams, viennozīmīgi ņemot vērā tos apstākļus, tad tas būtu izcils sasniegums Lionai, ja viņš šādi noturētu vismaz līdz spēles beigām. Bet, nu, Turīnā nebūs viegli spēlēt. Kurā gadījumā atkārto atceroties pagājušās sezonas jūs pirmo zaudējumu izbraukumā Madrids Atletico 0-2. Vai tas bija vispār? Tā Ronaldo 3 tiesiņas. Jā, tieši tā kā tas bija kosmos vispār. Jā. Nekāda garantīna nav jebkurā gadījumā. Bet nu, tas uzlabo noteikti viņu pozīcijas cīņā par ceturtdaļfinālu. Nu, katrā gadījumā tās mājas otrās spēles būs aizraujošākas. Nu, ja 1-0, tad mainiekiem tur jāiet uz priekšu, viņu vairāk nevar. Tas jau piedienās pie otrās spēles rakstura, jo skaidrs, ka vienai no komandām ir jāatrod veids vienalga. Tad taktiski vai kāda cita veidā, kā apspēlēt savu pretinieku. Un nu, es domāju, ka visos pāros arī to tiem būs te vēl goli, kā jūs domājat? Šodien. Kādā no spēlēm? Jā, nē, nu es domāju, Lyon, Juventus un man pareģojumi ir bijuši tik greizi, ka es labāk neko neteikšu. Es nesaku, bet nu te Te vairāk Reāls iestīs otru vai Manchester izlīdzinās? Kā tur izstās? Nu, laiks ir, lai iesist. Bet nav, es neredzu Manchester, uz ko viņi var iesist. Nu, viņi tādi, nu, redz, tie ir tagad iestājušies vairāk uz aizsardzību. Tas 1-0 Reālam ir ļoti parocīgs rezultāts. Nu, Manchester izskatās, ka, nu, 100% nemetās gūt šos vārdus. Jā. Nu, viņi, man liekas, tas 1-0 viņiem pat... Ka viņi tas ir Reāls ļoti slikts spēle ar izbraukumā. Arī nu, tenī. Viņam ir tas spēles, kad ir, viņi nesevišķi labi spēlē, tā kā varbūt arī viņus tur arī var paņemt uz tādu izbrīnu, bet nu, tur tomēr viņam ir baigā pieredze. Tomēr, cik viņi Champions Leagues šitos play-offs ir vinnējuši, viņi zina, kā vinnēt. Un tur Ramos uzreiz ar galvu, nezinu, kuriens parādās, un tā komandai tāds uzvarētā gēns. Un Zidāna, drausmīgākās, kā Krievs saka, pruk. Viņš visur, kur ir, tur viņš, cik viņš ir 9 trofejas jau dabūjis, cik tur īsā laikā. Fantastiski. Vēsturība. Jā, bet nu, es neteikšu, ka veiksim jau nav arī ar zinām, viņš, nu teiksim, ar viņu meistarību treneri. Jā, tur jau viņš ir labs motivators un viņš māk ar spēlētājiem atrast pareizo valodu un tā. Tā kā es nezinu, cik tā, bet Mauriņo es skatos arī, tad nu, bēdīgi skatīties uz viņu komentāriem un tagad. Arī, nu, viņš tomēr bija. Nu, ir viens, ja? Jā, nu, De Bruyne piespēlē. Paskaties, jā, tie iet, kad Jā, redz, un tagad pēc katra gola. Jā. Tu var mēģināt, lai nu, ko, Manchester ir iestrādes, bet vai tiesnes, ko saka? Nē, nu, viņi apelē pie to, ka šeit viņš bija pagrūt, bet es nezinu, cik daudz, ja? Cik tas iespēja, bet vispār te nedrīkst pieskarties. Nu, paskatīsimies. Nu, bišķi pagrūti. Nu, no tāds. Pagad no sāniem. Nu, pa, nu, es bišķiņ, ja? Nu, nedaudz. Bet, ne, nu, bet kā, tas roks. Ir sots? Tas ne. Ir Rudolf sots? Nu, es domāju, tas ir tāds nu, no subjektīva viedokļa varētu būt atkarīgs, nu, tā kā varētu skaitīt, varētu neskaitīt. Nu, tūliņ var arī neies. Es lieku, ka neies. Es drīzāk teiktu, ka būtu jāskait, jo tur tas pieskāriens bija tāds ļoti vājš. Pagaidām skatoties no Pagaidām, ja Guardiola priecājās, tad nu skatāmies. Neies skatīties televizoru. Es droši vien, ja ieskaitīs, es nu, arī klausies, skaitīt, jo tik liels grūdienis tas nebija, manuprāt. Ne, tur jau nebija grūdienis. Jā, viņš vienkārši tā kā noštopēja, jo, lai viņš viņam neuzskan visu. Tur nebija grūdienis uz priekšu. Nu, it kā, ja tev rokas. Jā, viens, jau, nu ko, prātē. Nu mums ir palieka viena interesantāka tā dzīve. Nu ko, Manchester var vinnēt vēl? Noteikti var.
Rekum Manchester katrā ziņā metās uz priekšu. Nu, ko, futbols ir beidzot? Kā dzīvojās. Nu, kad teica, 0-0 nebūs? Oi, nu ko? Jā, kā es teicu puslaikā, 3-25 uz to kāpes komandas iestīs. Tad varēja likt 3-25, ja? Nu, tā, kā es teicu, nu, kad tā ir lieta, kas šajā mačā bija pietiekami reāla. Un, no jā, tas mans 2-1 ir pietiekami reāls. Cik mēs varētu vēl bišķi, mums ir laiks paanalizēt divi. Nu, unikāli, piemēram, Liverpools zaudējums Atletico, jo ko es te arī paklausījos, ka vienīgā nu, Liverpool ir tāda neparocīga komanda ir Atletico, ja? Ka viņi īsti nu, nemāk par tādiem spēlēt. Un Simeone, un tur viņš var izsist čempions ārā? Es domāju, ka nē. Jā, ja vērā tas, ka vismaz, manuprāt, Atletico arī veiksmi stāvēja klāt epizodēs, kad Liverpoolai bija jāsat iekšā, vai arī Liverpool neprasmīgi izmanto tās iespējas, kuriem viņas bija jāizmanto. Pat ar rezultātu 1-0, es domāju, ka Liverpool to savus trīs vārdus mierīgi var sasist, un pat ja Atletico tur kaut viens vārds gūs, tad ar to, pat ar to ar visu to aizsardzību, ja? Jā, es domāju, ka jā. Bet no otras puses mēs redzam, kā Liverpool māk mačus vidē. Kā viņi te West Ham vinnēja pāris dienas apakaļ. Ja? Jā, tā ir vai vakar tas bija. Nu, kā, teiksim, no otras puses ir tā, ka Atletico visu sezonu īsti nav veicies. Jo nu, viņiem pēc, arī problēmas ar sastāvu, ar uzbrucēju. Pēc snieguma un visu tā, nu, viņiem pēc analītikas viņi ir tajā labākā komanda Spānijā, vienkārši realizācija klibo. Un to, nu, to, protams, var norakstīt uz uzbrucēju talantu un pieredzi un tā, bet nu, to arī var teikt, ka neveicās. Jā? Un nu, šoreiz paveicās, nu, tā kā kaut kādā bišķi varbūt uz vienu vai uz otru pusi tas viss izlīdzinās. Ok, nu ko, mums futbols paliek interesantāks, tā kā… Jā, kas pārsteidz Manchester City krietni atdzīvojušies pēc vārdu gūšanas. Nu, es uzzinu, ka futbolā baigi svarīgi, ko es esmu ievērojis, iesistēs gols. Es piemēram, no basketbola cilvēks, es nevaru saprast, zin, kad kaut kāda situācija, kā, kas jāizmainās spēlē, ka, teiksim, nu, basketbolā, lai varētu pamainīt to visu uz vienu, no vienas uz otru pusi taktiku. Šeit viens gols izmaina pilnīgi spēles raksturu. Jā, jo tas ir tas, nu, angliski tas ir momentum, kad tu sāc. Pendel? Jā. Kas tur? Ei, tu nos. Kā tev? Nu, tagad ko, Manchester City veicās? Nu, divi tiesneši aizdomīgi lēmu. Ah, Sterlings iznāca? Jā, jā, viņš nomainīja Mahrez. Ah, nu tad tas ir. Pasties, nu tad Guardiola būs apspēlējis Zidānu. Taktiski, nu pirmo noturējās. Tas ir Karohals. Ir 100%, jā. Jā, tur bez variantiem. Viņš, man liekas, netrāpīja pa pulsu. Jā, jā, viss. Nu, nopļāva pilnībā. Kurā vietā? O, 100%, 100%. Nē, nu jautājums ir tā, ja tu vārs par sāk skatīties, kurā brīdī. Nu, nē, bet viņš bumu pasīt, redzi? Vienalga, kontakts bija. Pēc viņš trāpība. Es zinu kā, nu te jau mēs NBA tam izvilktu, zini, cik tālu šito, kurā nu, brīdī Sterlings sāk krist. Nu, De Bruyne iesatīs? Rižais iesatīs vai neiesatīs? Zin, komandā kāds Rižais ir, tad vienmēr viņu veiksmi spīd vairāk. Tas bija mūsu vecājs, zin kā, vienu vajag Rižo komandā. Nu, paziet, divi beļģi! O! Beļģi, jā, divi beļģi, divi beļģi! Kas viņš nezinu, kur sitīs? Es varu gan nedot beļģim sist. Kā viņš nezinu, piemānī, izskatās. Kā viņš piemānī. Man liekas, tur neviens tāpat nemāna vārdsaks, vienkārši min. Nu, klausies, nu tagad gan viņiem ir morāls un pārsvars, ja? Sišana, tas ir kaut kāds neizskaidrojums talants, ja godīgi. Es te nekad neesmu atkodis tas spēlētājs. Nu, vispār tie spēlētāji, kas sit pendels, bet sit to, kā dara arī De Bruyne, ka tik it kā mierīgi garēja. Skatās vārdsargi, ja? Ko dara? Man nav ne mazākās jausmas, kā viņi to dara. Es to tā nemāku darīt. Nu jā, es arī, piemēram, ja es esmu pendels, es stipri vienā stūrī, cik vien var. Nu, citu variantu nav. Es esmu pārliecināts, ka šim nav. Te vārdsargam ir vismaz kāds nu, 100 pendels savā dzīvē sits, un liekas, ka nu, viņam jau vajadzētu saprast gan viņu to skrējienu stilu, gan atspērienu kāju un visu pārējo. Bet, nu, pasties, spēle sagriezusies kājām gaisā. Cik nu, ļoti tas izskatījās pārliecinoši Real Madrid uzvartā, nu, vamos, Zidāns var tikai pateikt. Klausies, Kaspar, te pa Indriksonu pieminējuši, Indriksons vēl tur futbolā jauts gaisa. Es viņu, piemēram, satiku, viņš neko pateica, viņš pateica, ka iekšlietu ministrs droši vien būs jaunais prezidents. Tev ir tāda informācija? Vai tu esi tālu no futbola?
Un tagad atceries, ka, ja tu nāks valdēt, tad melu detektori būs arī. Bet, kad būs melu detektori tagad. Tā kā, tu nevarēsi melot vairāk. Vot, vot pateiks, tu esi zatis, un tur naudu no budžeta. Ja? Un tad visiem būs jāaiziet cauri. Tagad tad tiks uz... Ja, bet šitas būtu, ja to ieviest, es domāju, tad tas būtu lielākais actions, kāds varētu būt vispār futbolā. Viss iet, kas aizstītas tur melu detektori. Bet Rīga FC līgumā ir punkts. Par to, ka tev jebkurā brīdī var piespiest iziet melu detektoru testu. Un par arī... ko? Ā, klubā? Jā. A, kas tur kaut kādi džekisti pie varzi vai kas? Nes, nē, nu tādā ziņā, nu tās bet... metodas jau nav nekādas tur futbola metodas. Nē, nu. Melu detektors iepērk speciāli. Kā, nu, Latvijas futbols ir izgājis nedaudz cauri, tomēr. Tu domā, tas saistīts ar totiķiem? Ko, kāds jautājums var uzdot? Es domāju, ka tas ir viens no... Vai tu iepriekšējā no... vakarā dzēri alkoholu vai nedzēri? Tam savulaik Grigārs Šuks trubiņas deva visiem pie ģērbtuves katrīt. Sākam improvizēt. Lausies, šitas ir labs. Jau. Jā, tas bija kādreiz, es atceros, ļoti labi. Pasties, Ronaldo neapmierināt. Nā, nu, Bendel tev, jādod, pasties, viss. Nā, nu, te bija, nu, varēja. Varēja iedot. Pa... Nu, redz. Varbūt pastīsies vēl. Pas... Nē, viņi ar pieturēju vienkārši. Sapcīts, vēl kas ir, mēs, varam, mēs redzam Sāri un Guardiolu, ja, un viss jau tagad, mēs tagad vēl vien sarkanā. Sarkanā. Nu, ir sarkanā. Pagam viņš apstīsies. Laikam ārpus soda laukuma. Bet sarkanā būs, bet stabil, jā. Nē, Ramos, nu kur gan... Un nākošā spēle nav? Jo, nu, reāli desvidaņie, kā Krievs saka. Bet nu ļoti labi nospēlēja, pielika korpusu priekšā, un principā Ramosam bija ļoti grūti izvairīties. Bet Sterlings, ja? Nē, nē, nē. Žesus. Ā, Žesus, jā. Neievērā. Ne, tur jū var uzbrūkt. Pieci, nu viņi iebakstīs, zin kā, viņi māk pēdējās 5-7 minūtes spēlēt. Bai. Nu jā, atzīst, ka Real Madrid spēles beigas ir izvērtušās diezgan katastrofāls. Bet nu šeit kļūda. O, te bija kļūda, varādam. Jā, jā. Bet, nu, godīgi 50, sakot, pagad, nu, skatieties, pieskārās, iet, es... nu, jā, pie, nu, parā, šis, pie, pies laukumu, jā. Ja, nu, pieskārā paņēma plecu bišķi, nu, zikā. Man patīk ka Ramosam, ka viņš taisa šīs regulārās sarkanās kartiņas, viņš vienmēr rāda, ka nav bijis sots. Ja cik es ievēroju, viņš ierubīja pa kājām, vai kur nav sots. Es jau visiem lielākā darīja, iepriekšējā reiz pie 11 metru sots, citiem mēs arī redzējām, ka pirmais viņš pieliec ātri kājās un rādīja, ka viņš ir bumbā nospēlējis. Bet, nu, šeit jau slodu nu, šeit uzbrucēs. Es biju vienīgais, kas teica, ka Lyon vinnēs un Manchester. Redz, Valde, tāpēc jau tu esi eksperts. Nē, es neesmu eksperts, abi cūceni. Te varēja uz abām pusēm. Nē, kāpēc Lyon? Tāpēc, ka es bieži skatos Itālijas sēriju, Nu, skatāmies. Nu, ko? Mares? Oi, man patīk, ka viņi tagad to tā zint. Lai neiesit papakš, ka lec, tad viņi tur tā kā zina, dēli. Jā, guļošais policists. Šis ir ļoti interesanti, kā mainās tie trendi, kā tu izpildi sodu sitienu. Un īstenībā es gaidu, kad sāks izspēlēt šitos sodu sitienus. Nu, padomā, tev sieniņā, cik tev cilvēki ir. Seši cilvēki, tev ir ārpus spēles. Nu, mēs jau būtu devītniekā iebliež šito. Nu, Maris jau šitādi ielika Afrikā, nācija kausā. 95. minūtē. Jā, tā kā tas nav čals, kurš nevar to izdarīt. O, nu? Aizmuguri taču. Ir, viens. Nē, to var. Žēl. Nu, tā iztējās baigi ilgi tur Dybala atpadās, tur tas gan konkrēti aizmuguri. Sapcīt, es iesāku runāt ar to, ja Manchester, nu, teiksim, izslēdz, tad ļoti liels runas ir par to, ka Guardiola varētu uz Juventus. Nu viņam vismaz piedāvā. Nu viņš bija viens no kandidātiem pēc Jā, bet tagad davai pa filozofiju. Pagaid, iedomājies, tagad viņš atnāk uz Juventus, Barcelonā strīds ar Bartomeu Messi, un viņš aiziet uz Juventus pie Guardiolas un kopā Ronaldo. O, tas būtu stāsts. Es domāju, ka neviens neskatītos čempionāts, tikai skatītos Juventus spēli, kā viņi savā starpā vakariņās iet un spēlēt kopā. Nē, godīgi sakot, es domāju, ka vienīgais klubs, kur vēl Messi varbūt spēlēs, tas būs Newell's Old Boys. Un... Nu jā, es domāju. Nē, es domāju, ka viņš uz Ameriku var braukt pie Beckham. Nu varbūt, jā. Pie Beckham, es domāju. Uz Miami.
Tas tur baigo klubu tā es augšā. Tā kā es domāju, starp citu Amerikā ir tas futbols ļoti populārs tagad. Nu, un es domāju, ka tur arī pasties, ko Ibrahimovičs tur darīja. Nu, es ka ieslēdzu tās pirmās spēles, ka viņš tur spēlēja Galaxy, ja tur kāds viņš gols. Viņš iznāk vienkārši, nu es nezinu. Cik futbolā, es neesmu futbolists, Kaspar, nu es neesmu tādās lielās futbola spēlēs, bet viņš iznāk, bumba atnāk pie viņa, un viņš iesit tādas šedevrus tur savā vecumā, nu tas ir īpašs talants, nu īpašs. Viņš jau ļoti aktīvi nodarbojās ar kaut kādām tur cīņām dažādām, tā kā viņš ir pietiekam plastisks un spēcīgs, lai izpildītu visu tos akrobātiskos, ko viņš tur spēja izpildīt, jo šis gan nepatīkam. Bet, nu, Amerikā futbols arī, ja mēs iepriekš pieskārāmies Ķīnai, Amerikā futbols arī šobrīd maina to savu stratēģiju. Viņi no tādiem, no čempionātu, kur arī ņem tur ļauj. kādreiz esošas zvaigznes un iespēlē, tad šobrīd viņi arī skatās spēlētājiem. Vienīgais tas, kas Amerikā uzliek limitus. Ir tas, ka Amerikā gan ir ierobežots, cik katrs klubs var tērēt naudu. Dos pendel. Tērēt nav. Nu, šeit pagrūdi, nu var pastīties. Nu, šeit gan līstījās, ka tiesnes, man lietais pazies. Kraklu parāvu viņš, pasties. Nu, šeit gan būtu došaini, ka... Nu, tāds, zin, cīm. Aiz kraklu parasti traut soda laukumā. Nedod. Nu. Ne, pat neskatās televizoru. Un tiesnesi bija, nu, viņš atradās. Viņš redzēja, un redz, viņš redzēja. Viņa uzreiz rāda tomēr. Nu, es domāju, viņš ir 3-4 metri tūmā. Viņš visu redzēja tajā situācijā, un ar to viņš automātiski pieņēma, ka tur tas kritiens arī bija tāds teatrāls. Un tā, nu. Tā, ja es būtu uz Manchester City uzlicis un uz Lyonu, sareizinājis, cik es būtu koeficientu vinnējis? Spēles? Pie 9 kaut kur būtu. 9, ja? Jā. Tas ir labs koeficients? 3-3, ja? Patīk, ka tu tādu apmierināsi. Nē, nu, es vienkārši... Tur būtu kaut kāds 2,10, 2,2 reiz 4, laikam. Uz Manchester, ja? Jā. Tu diezgan pamās, bet, nu, pasies, bet Manchester šobrīd dominē. Nu, Sterlings. Uzsit virso, jā. Nu, 3-1, tas jau tas nebūtu otrās spēles vispār. Vajag, lai tas 2-1. Tu atceries, cik reāls vispār ir. Viņš tāds, nu, labi, Ramos nav tur tagad, bet, nu... Bet tā komanda ir arī tāda, kā var pateikt, ļoti... Viņi visu ko var izdarīt. Nu, man patīk, man vienkārši patīk Sterlings, kā viņš... Nu, arī, nu, cik nu, tur sacitīklos ar to savu bērnu, tur ņemās visu un tā. Bet tas pēdējais stāsts par viņu, kā viņš stāstīja, nu, bērns viņu vienkārši kaitina un kacina. Dzied mājās mo salu dziesmu visu laiku, tā kā... Tas tāds parāda, nu arī kāda, nu veselīgs humors mājās no, ir. 4-4, nu. Nu, pa daudz. Starp citu, Kaspar, vēl viens nevar nomierināties, vai tu kandidēsi uz prezidenta vēlēšanām? Tev ir tāda vēlma? Latvijas? No kuram? Nē, jau Latvijas, bet uz Latvijas futbola federācijas. Lokis nokavēja. Kas no, vēl, kas jā, vēl, nu, kas, jā, kas, kas vēl. Federācijas jau dažādas mums. Klausies, bet vispār ir tā doma. Cilvēki nāk klāt, saka, lai nāk tāpakaļ, vai nē? Nu, skaidrs, ka ir tā daļa biedra, kur vienmēr man atbalstījuši un ļoti tie arī paliek pie tās domas. Jā, tomēr. Cik viņi ir apmēram procentuāli? Tas balss sadalījums jau kāds viņš visu laiku tur ir bijis uz to kaut kādu. Tad tur ir daži šaubīgie, kur, zini, kā ir šums, tā viņi uzreiz pārlitē. Sašūpoti. Jā, kā sašūpojās. Jā. Jā, bet tik un tā, Real Madrid, kā mēs redzam, tomēr turpina radīt moments arī pie Manchester City vārtiem. Okay. Tu man nepaprasīji, vai tu domā, ka Guardiola paliks vai nē? Nu, tu jau pieslēdzies, un mēs uzdodam jautājumu, tev pašam jāieslēdzās. Labi, es nākam. Ja es domāju, ka tu vienkārši negribēji komentēt. Es domāju, ka tu negribēji komentēt, jo tu nezini, nu, ko tu saki. Nē, es domāju, ka viennozīmīgi viņš nepaliks. Manchesterā? Manuprāt, bet viņam jāiet uz 4. Valsts čempionātu, nu, lai viņš visās valstīs būtu čempions pēc būtības. Lielāja četrniekā. Nu kā, nu Itālijas viņš čempions viss. Kur komanda bija, kur viņš spēlē? Atalantā vai kur viņš spēlē? Nē, šķiet, ka tā bija Breši. Aha, Breši viņš spēlē. Jā. Nē, bet tas, ka viņš, piemēram, mēs neesam tāda komanda kā Atalanta vispār, atvainojas, tā Itāļa komanda, kas Kurā komandā viņš spēlē? Meksikā arī vai kaut kur? Guardiola? Jā. Gudīgi sev nepateikšu, tas bija Skaidrs Noriet.
Viņš spēlē tajā klubā, ko uz vienu brīdi Maradona paņēma trenē, tā kā bija tā filmu. Dorados? Kaut kādi, jā. Ok, varbūt, jā, varbūt. Es jo tajā filmā bija jocīgi, ka tur jāapskatās, vai tā bija tā komanda, vai, bet tur bija tāds interesants komandas. Nu ko, Manchester City Reals 2-1, es domāju, ka... Tu esi krietni pacēlis savas akcijas tajā ekspertu latiņā. Ja jūs būtu teikuši, ka vinnēs Manchester, es būtu teicis Reāli. Man vienkārši gribas tas, ka kaut kāda dažāda domas dažādība es te nebūtu līdz. Bet skaidrs ir viens, ka tas, ir tas nebija pārsteigums bukmēkariem pēc būtības. Ņemot vērā to arī koeficientu kustību. Es biju, tad, kad tu pateici, ka Manchester ir favorīts, es tā bišķi nobrīnījos, bet bukmēkari vairāk zina par parastiem divām. Sāksim ar to, tas pat nevajag tā, nu, teikt, ka bukmēkari kaut ko vairāk zina vai nē. Tā koeficientu kustība, viņa ir reāli balstīta arī uz naudas kustību, uz to, kas notiek kaut kādās tur... biržā un tam līdzīgi un netik daudz tur par to, ko bukmēkari tur baigi domāja vai vēl kaut ko. Nu, zini kā, azārs izkrit... Kādi argumenti, Manchesters, argumenti? Nu, tāpēc, ka reālam, piemēram, nav azārs, jā. Nu labi, kas... azārs tur tā ir cits, tur mēs vēl varētu runāt. Pazāri tagad neveiksms to periodā. Nē, nu, zini kā, nu, neveiksms vai veiksms, bet zini kā, tiklīdz iznāca ziņa, ka viņš nav uzreiz... Tik uz Manchester, ka... Nu, labi, Sterlings arī nezināja, vai būs, ja? Tas arī uzreiz mētājās, no, kad viņš nav, piemēram. Nē, nu, tiklīdz iznāca ziņa, ka gan Aguero, gan Sterlings ir uz soliņu, tā koeficients uz... Aguero šodien neiznāca uz lauku. Uz City bišķi uzkāpa augšā, nu, tas viss, tas jau nav tāpēc, ka... Un tas nav tāpēc, ka bukmēkeri zināja kaut ko ātrāk vai vēl, ka iznāca sastāv viss, tas koeficients sāka mainīties, un viņš tas nebija tā, ka bukmēkeri pēkšņi. Koeficientu uz City pacēl, mēs pa 0-20 uzmetīsim viņu augšā. Nē, tas bija pār, nu... Tāds... Nu, un otra spēle, mēs skatāmies, Lyon 1-0, palikuši 20 sekundes pēc oficiāla laika, un tas tomēr ir pārsteigums. Eko izskrēja vēl vien trakajā. Kāds atkal izskrēja Ronaldo nofučēties? Jā, es to par Ronaldo vienmēr ir, neskapēc skrien fotografēties, bet zini, kas ir, ka nerāda tās bildes, man patīk, kad nu, operātori nekād, nu, režisors nerāda to. Tas ir uzstādījums. Zemenī tikai nobildē, jā. Tas šobrīd jau ir uzstādījums tieši ar tādu domu, kad... Tie savāds tik ātri apsties. Nu, tur uzreiz četri skrēja pakaļ. Nē, bet uzstādījums ir tāds, ka nav ko rādīt šos gribētājus izcelties un tam līdzīgi. Nu, viss. Un viņš tādā veidā neiegūst... Nu, lieku popularitāti. Nu, ko, pēdējais standarts, ja es saprotu, visi... Nu, vārdsāks neskries, jo vēl ir otra spēle. Bet. Oi, ko labs bija. Tāds aizdomīgs. Jā, viss beidzās. Nu, ar to arī beidzās. Nu, ko, to arī apsveicam Lionu, kas bija tiešām lielākais pārsteigums šinī visā kopējā pasākumā. Zini kā, es pat nevienā pārī, pat, nu, kad kāds ir uzvarējis, nu, tur nevar teikt, ka tas super pārsteigums. Nu, Lionu, nu. Nu, kā tas bija ap 4, tad, nu, ja tu teici, ka Bayerns un Juventus ir divi. Nē, tas, ka viņi ir divi pārliecinoši favorīti uz tikšanu tālāk. Nu, Juventus joprojām ir favorīts uz tikšanu tālāk. Nu, tas jā. Ir skaidrs, jā. Vienkārši ir tas, ka, nu, Lyon, koeficients bija kaut kāds 4, kaut kas tomēdzīgs, nu, ņemot vērā tur maržu un tā, nu, tātad savu 22-23% uz to, ko viņi uzvarēs. Nu, reāli, tas tātad, bukmēkars saka, nu, viena no četrām spēlēm, Lyon, jo šīs komandas spēlēt visu laiku, nu, viņi vinnēs. Nu, tātad jā, nevar teikt, ka tas ir super pārsteigums. Nu, vai kaut priekš mums pārsteigums, jā. Nu, ko, paldies, Kaspar, ka tu, kā teikt, atnāci mums, neesi pamets mums. Noteikti mēs tiksimies futbolā vai no kādā pusfinālā, apstīsimies, kāda būs pusfināla. Vai, un noteikti Champions League finālā, noteikti būs pārraide šāda mums. Paldies Rudolfam un Arvīdam, kā vienmēr. Jūs šodien, kā teikt, daudz informācijas iedevāt, bet mēs jau... 1-1 TV tiksimies svētdien 22:30, kurā Dallas Mavericks spēlēs par Minnesota Timberwolves. Un gaidīsim, ko tad abi Dončičs ar Poziņu būs sarunājušajā brīvajā laikā. Vai viņi spēs viens otru papildināt un spēlēt uz komandu, lai nospēlēt playoffos. Par to mēs tieši svētdien arī parunāsimies. Tā būs lielākā intriga. Vai? Jo iet uz beigām.
NBA iet uz beigām un tagad visi sāk skatīties, kurā vietā ar ko spēlēs. Pareizi, Arvīd. Tā ir. Paldies un uz redzēšanos. Viss laba. Viss laba.